music sounds better than live music. Sounds better than live music. But so far I haven't tasted any. But so far I haven't tasted any. Labdien, Sporta centra skolas skatītāji! Skanot metas ķimnai, mēs ievadām SMS kredītu LV virslīgas 4. kārtu. Šeit Hanzas vidusskolas laukumā tiksies Meta Latvijas Universitāte un Jūrmala. Netieši kā vienmēr zaļi baltajos formas tērpos, jūrmalnieki baltajos. Šeit, es domāju, nekāda pārsteiguma, viss ir skaidrs. Un jūrmalnieki ieņem kreiso laukumu pusi. Metieši labo un pēc brīža spēle varēs sākties. Izskatās, ka metieši arī sarīkos kādas svinības vai sveikšanu. Ja godīgi neesmu informēts, kam par godu, bet arī Andris Rikards, kurš šodien ar komandu nevarēs būt spēles laikā, jo ir diskvalificēts, pienāk klāt komandai. Nē, tomēr vienkārši tāds kopīgs kaujas sauciens, nevis sveikšana. Visi saskrien, pēdējais ir Gatis Kalniņš, kuram bija kopā ar tiesas un pretinieku kapteini jāizlozē to, kurš sāk šo spēli ar bumbu un tam līdzīgi. Bet jā, kaujas sauciens atskanējis. Andris Rikards arī bija klāt, tagad viņam būs jādodas prom, to viņš arī dara. Bet jūrmalnieki arī ieņēma savus vietas un gatavi spēlē. Himna noskanējusi, nē, vēl nav noskanējusi, turpina skanēt, bet pēc brīža mačs sāksies. Es jums pamazām sākšu saukt komandu pamatsastāvus. Viesi futbola centrs Jūrmala. Jaunums vārtos šajā sezonā. Numurs 69 Kristaps Zelme. Tālāk. Numurs 6 Ivans Gluško. Numurs 22 Andrejs Panasiuks. Numurs 4 Dmitrijs Halvītovs. Numurs 3 komandas kapteinis Pāvils Mihaģuks. Numurs 7 Benito Montalvo. Numurs 17 Hektors Daniels Romero. Numurs 25 pilnajā vārdā Juans Manuels Hernandez Sančes, saīsinājumā Juanma. Numurs 10 Diego Silva. Numurs 14 Orlando Rubens Bordon Sanjuaro. Sauksim viņu vienkārši par Bordonu. Un numurs 2
Daniels Ulimbašovs. 5 leģionāri Jūrmalē, maksimālais atļautais skaits. Vēl arī viens ārzemnieks rezervē Jūrmalē, bet par sastāvu niansēm un detaļām vēlāk. Numur 22 Andrejs Panasjuks, numur 4 Dmitrijs Kolītovs. Meta Lūk, šīs spēles mājinieci. Uzreiz sacīšu, ka metiešiem sastāvs 1-1 tāds pats kā pagājušajā mačā, ko zaļi baltie uzvarēja. Numurs 1 vārtos Oskars Darģis, numurs 2 Rudolfs Puķītis, numurs 3 Raivis Šanovičs, numurs 7 Edgars Vardaņjans, numurs 10 Ingars Sarmis Stuglis, numurs 11 komandas kapteinis Gatis Kalniņš, numurs 14 Kristaps Priedēns, numurs 17 Artūrs Paulo, numurs 20 Romans Roškovskis, numurs 25 Jurģis Kalns un numurs 66 Jānis Kauss. Kā jau sacīju, metieši sastāvu nav mainījuši, piepildās teiciens, ka uzvarētāji sastāvu nemaina. Pagājušo maču Meta uzvarēja pret Daugavpili ar 1-0. Tā bija pirmā Metas uzvara šo sezonu, kā arī pirmie punkti vispār, jo pirmos 2 mačos metieši piedzīvoja zaudējumus. Un pagājušajā mačā, ko Meta uzvarēja, diskvalificēts bija viens no parasti komandas līderiem Mārtiņš Miloševičs, bet šodien, lai gan viņš ir atgriezies pēc diskvalifikācijas un drīkst spēlēt, viņš ir rezervē. Nu, acīm redzot, tas ir izskaidrojums ar to, ka ļoti labi nospēlēja Ingars Stuglis, kurš guva arī vienīgos vārdus par Daugavpili. Un Mārtiņam šodien nav atradusies vieta komandas sākuma sastāvā. Nu, starp citu, ļoti līdzīgi notika pirms tam arī ar Jāņa Kausa iekļaušanos komandā, kas zina, varbūt būs viens no lielākajiem atklājumiem, vismaz jārunājam par Metu. Šis kreisās malas aizsargs un numurs 76 spēlē mums tuvāk pirmajā puslaikā, kreisajā aizsardzības malā. Viņš tika pie spēlēšanas būtībā lielā mērā pateicoties Māra Riharta gūtiem savienojumam pirmās kārtas spēlē Liepājā. Un sevi parādīja tik labi, ka turpina spēlēt. Ja savā debijā virslīgā viņš tikai arī cīņas gaitā nomainīts, jo varbūt, nezinu, Andris Rihards nolēma, ka viņi nedaudz arī pasaudzētu un nelikt tik lielu slodzi uz visu spēli. Bet jau pagājušajā mačā, kā jau minēja, Meta pārspēja Daugavpili. Jānis Kauss aizvadīja pilnu spēli, ir sākums sastāvā arī šodien. Nu, jāskatās gan, ka Māris Rihards joprojām nav pietiekumā, cimdot joprojām savainots, bet, kā izteicās Andris Rihards arī preses konferencē, tad Mārim Rihardam būs grūti tikt atpakaļ pamatsastāvā, ņemot vērā Jāņa Kausa sniegumu. Arī tagad Kauss ļoti labi nospēlē, nobloķē viņš Diego Silva, Jūrmalas uzbrucēju. Jūrmalē gan nopelnas tursitienu, bet Jānis Kauss neļāva izdarīt labu centrējumu šīs spēles viesiem. Konkurss līdz spēles 10 minūtēm. Stūrstienu dodas izpildīt Romero, argentīniešu viesspēlētājs, un jūrmalieki dodas pēc pirmiem vārtiem. Centrējums Gatis Kalniņš, laikam spēlēs, tā arī notiek. Uzreiz pēc būtībā uzsišanas pa bumbu Gatis Kalniņš jau redzēja, ka viņam būs jāspēlē, viņš uzreiz sagatavojās un ņēma institīvu savā galvā un bumbu izsita. Nedaudz runāt šo sezonu par Jūrmalu, gan par sākotnēji milzīgajām Jūrmalas, vismaz vārdos izteiktām ambīcijām, augstajiem mērķiem, un pēc tam arī sekoja netika pozitīvas lietas, lai gan sastāvā ir daudz zinājumu vārdi, arī pietiekami labiem CV runājam par ārzemniekiem, bet diemžēl laukumā nekas no tā nav atainojies. Komanda līdz šim spēlējusi būtībā diezgan vāji. Un komandai 3 spēlēs ir tikai 1 punkts. Mazāk par 1 punktu nav nevienai komandai šobrīd virslīgā, tā kā ja runājam tikai par punktu skaitu, jo es domāju, šajā turnīra fāzē, kad virslīga tikko sākusies, nav vērts skaitīt tur vārtu starpību un papildus rādītājs un tam līdzīgi. Svarīgākais šobrīd patiešām ir punkti. Un Jūrmala šajā rādītājā ir dalītā pēdējā vietā. Šobrīd laba, tur bija iespēja jūrmaliekiem, bumba bija soda laukumā un pavisam mazliet pietrūka, ja nekļūdos, bija Romero, pavisam mazliet pietrūka līdz sitienam no dažu metru attāluma. Un pēdējā brīdī studentu centra aizsargi pago briesmas neutralizēt. Tas bija gan Juanma, kurš mēģinājās pa vārtiem. Juanma ir vienīgais Jūrmalas spēlētājs, kurš
ir virslīgā guvis vārtus šo sezonu. Abus no 11 metru šodastiena atzīmes. No spēles Jūrmalnieki vēl nav guvuši vārtus. Tagad Jānis Kauss neutralizēja briesmas. Atkal bija visai bīstami un brieda nepatikšanas mājiniekiem. Jūrmalnieki labi sākuši šo maču. Ļoti teiksim tā, entuziastiski, ar lielu entuziasmu. Ja pagājušajā mačā, ko Jūrmala nedēļas vidū zaudēja Daugavpilī par Daugavpils Daugavu 0-2, Mihēls Koņovs pēc mača nekautrējās teikt, ka pirmajā puslaikā Jūrmala tikai imitēja cīņu, tie bija viņa paša vārdi, nevis manai varbūt interpretācija, un Koņovam patika tikai otrā puslaika nogrieznis. Tad tagad Jūrmalai no pirmās minūtes sākus ļoti agresīvi, uzbrukoši un mēģina iekarot metas vārdus, tas ir neapšaubām. Gatis Kalniņš uzvar gaisa divciņu, Jurģis Kalns, Kalniņš Kalnam, Kalns savukārt pa labi. Un tur pirmais ir viesu spēlētājs nepagūst Inters Stuglis, uzvaras vārtu autors pagājušajā mačā. Tāpat arī translācijas gaitā pastāstīšu par Jūrmalas metas savstarpēju spēļu vēsturi. Runāsim varbūt tikai par pagājušo sezonu, kas ir svaigāks laika periods. Šeit gan arī uzreiz jāsaka, ka, lai cik svaigs būtu šis periods, 2013. gads, no Jūrmalas sastāvziņā praktiski nekas nav palicis pāri, būtībā viss sastāvs ir nomainīts, un tikai burtiski pāris spēlētāji Jūrmalas sastāvā ir tādi, kas spēlēja Jūrmalas Kreklā arī pagājušajā sezonā. Šeit Jūrmalnieki saspēlēja savā lauka pusē, Jānis Kauss pārkāp noteikumus. Spēles šodien tiesās, starp citu, Ivars Caune, Daugavpils tiesnesis, galvenais tiesnesis šodien. Viņam palīdz asistenti Igors Tagijevs un Denis Grābējs, 4. tiesnesis ir Aleksandrs Anufrijevs un spēles inspektors Sergejs Braga. Un starp citu, runām par Ivaru Cauni, kuram arī liels spiediens pēdējā laikā. Viņš tiesāja nu pat Liepājas Skonto spēli. Piešķir 11 metru šodastienu uz Skonto vārtiem. Noteikti esat informēti par notikumiem, par Skonto neapmierinātību un tam līdzīgi. Bet Ivars Caune ir vienīgais, kas pirmajās 3 spēļu kārtās tiesāja katrā kārtā vienu spēli vienīgais. Un tagad ir sākusies 4. kārta un arī 4. kārtā viņam ir uzticēta viena spēle. Tā ka būtībā var teikt, kļūst viņš pamazām par vienu no vadošajiem virslīgas tiesnešiem. Ir bijušas viņam kļūdas pagājušajā sezonā, bet kļūdas gadās katram, bet kā vērtēja eksperti, bet lasījāt arī sports.com materiālu, tad šo lielo lēmumu pagājušajā mačā starp Liepāju un Skonto viņš pieņems pareizi. Kārtais Jūrmalnieku uzbrukums. Ivana Glusko pieslēgšanās uzbrukumam centrējums. Un starp citu, ja Mārtiņš Milševičs pēc diskvalifikācijas izciešanas sen nav ticis laukumā un šobrīd ir rezervē, tad Ivans Glusko, labās malas aizsargs Jūrmalas sastāvā, numuru 6, izleida spēli Daugavpilī, bija diskvalificēts uz vienu spēli. Un, protams, ir atgriezies uzreiz ar sastāvā. Glusko ir, protams, priekšrocība konkurence ar Dmitriju Šiļuku, kurš ir rezervē. Jūrmalas Turstiens, 2. Un atkal gaisā uzvar Meta. Metas piesaka pirmajās minūtēs lielākoties spēlētājs redzībā, ļoti aktīvs tur Romero. Tagad bumba pie Olimbašovs mēģināja iespēlēt soda laukumā. Mihēls Koņovs ļoti dusmīgs, jo pirms šīs piespēles kliedza Olimbašovam, ka svarīgākais nepazaudēt bumbu. Es neesmu treneris, bet negribētos piekrist. Bija iespēja sāsināt situāciju, bija daudz spēlētājs soda laukumā un bija jāmeklē risinājums, lai apdraudētu vārtus, bet Koņovs uzskatīja, ka svarīgākais šajā epizodē būtu pieturēt bumbu, lai gan bumba jau bija pavisam tuvu metas soda laukumā. Edgars Vardaņāns šobrīd mēģina pāriet pretniekam pusē un pārņemt kaut kādā mērā iniciatīvu, kas pirmajās minūtēs neapšaubām piederēs Jūrmalai. Šobrīd metieši maina kursu uz kreiso flangu Jānis Kauss un spiests atspēlēt atpakaļ Kristapam Priedēnam, vienam no balsta pusargiem metas sastāv. Un tagad jau bumba ir pie metiešu centra aizsargiem, konkrēti Rudolf Puķīšu. Ja runājam par Jūrmalas modeli, varbūt Jūrmala neesmu tik labi iepazinuši, ņemot vērā sastāvu lielās pārmaiņas, metieši tomēr ir daudz stabilāki un pievieno varbūt par 2-3 spēlētājiem. Šeit Kalniņš uzvar gaisā nometiņš Jurģim Kalnam bumbu. Kalnam vajadzēja, manuprāt, ātrāk izrīkoties ar bumbu. It kā darīja visu pareizi, apstrādāja bumbu un sita, bet es domāju, ka viņš varēja mazliet tomēr raitāk to darīt. Jurģim bija iespēja uzsist tā, lai viņu nenobloķētu, ja vien viņš būtu mazliet veikalāks bijis ar bumbu. Bet uzslavas Gatim Kalniņam, kurš uzvarēja gaisa divciņu, kas ir jāvā izdarīt šo sitienu Jurģim Kalnam. Kalns tika nobloķēts, bet Meta nopelna pirmo stūrstienu, un lūk arī metieši atbilda. Nav tā, ka tikai Jūrmala uzbruktu.
Mētieši prot un spēja atbildēt. Stūrstiem dodas izpildīt Raivs Šanovičs, centra aizsargs. Tas arī interesanti izvēle, ja gadījumā izdotos ātri Jūrmalai pārcelt bumbu doties uz priekšu. Raivs Šanovičs varētu arī nepaspēt ieņemt savu pozīciju, bet redzam arī, ka Edgars Vardaņāns šobrīd ieņēmis Šanoviča vietu centra aizsarga pozīcijā, tādā veidā palīdzot ne tikai Raivs Šanovičam, bet arī otram centra aizsargam Rudolfam Puķītim, kurš arī bija soda laukumā un cerēja uz vārtu gūšanu. Bet Stūrstiem nekas īsti nerodas. Bumba pie Jūrmalas vārtsarga Dzelmes, Kristaps Dzelme. Būs atstiens no vārtiem. Kristaps Dzelme vēsturiski ir spēlējis virslīgā, taču tas bija diezgan sen. 2010. gadā, pēc tam vairāk gadus viņš, tā sacīt, sarunvaldā runāt, mētājās pa pasauli, konkrētāk pa Eiropu mētājās viņš. Bijis vairākās valstīs un pagājušajā sezonā, sezonas šeit otro pusi gan tikai, viņš bija pirmais numurs Igaunijas čempionāta komandā Narvas Trans. Pagājušajā sezonā Narvas Trans neklājās tik labi. Arī varbūt mazliet ironizējumi pārspēlēja, bet zelta laiki Narvas Trans, kad Aleksandrs Čikulājevs guva vairāk nekā 40 vārdus Igaunijas čempionātā un komanda ieņēma 3. vietu medaļas un ceļa zīmi uz Eirokausiem. Šie zelta laiki Narvā ir beigušies pierobežas pilsētņām. Pagājušajā gadā Narvas Trans spēlēja krietni pieticīgāk, bet Kristaps Dzelme bija komandas pamatvārdsargs, guva spēļu pieredzi, darba viņam netrūka, jo komanda nebija no vadošajām, un tagad atgriezies pievienojas. Šeit laba atkal iespēja Jūrmalai, ļoti laba iespēja Jūrmalai. Diego Silva būtībā netrapa vienkārši pa bumbu, kā nākas. Citādi varēja būt sitiens no 4-5 metriem pa vārtiem, un kas zina, vai Oskars Darģis būtu glābējis. Šeit jūs varbūt neredzat ārpus jūsu ekrāniem palga, bet Ivans Gluško mēģinot glābt bumbu un paturēt to laukumā, izslīd ārpus laukuma un nepatīkami nokrīt uz bruģīša. Paslīd viņam futbola apavi, bet turpina spēlēt, nekas slikts ar viņu nav noticis. Jā, Kristaps Dzelme šodien debitē šīs sezonas virslīgā. Pirmajās 3 spēlēs Jūrmalas vārtus sargāja Igors Labuts. Viņš šodien ir rezervē. Ne tikai 3 virslīgas spēlēs, arī kausa mačā Liepājā. Igors Labuts bija Jūrmalas vārtsargs. Šodien iespēja dota 24 gadus vecajam Kristapam Dzelmam. Pagaidām viņam nav nācies atvērīt pretinieku sitienus. Redzēsim, kā viņam tas izdosies, kad metieši tiks līdz iespējām. Bet katrā ziņā uzmanības vērta izmaiņa Jūrmalas sastāvā. Un pēdējā mačā, ko Jūrmala zaudēja Daugavpilī, Daugavē 0-2. Labuts rūpi kļūdījās pirmajos ielaistajos vārtos, kad Daugavas centra pusargs Jevgeņijs Kosmičovs izpildīja ļoti tālu brīvsitienu, tādu standarta situāciju. Kosmičovs pat īsti nesapratu, vai viņš mēģināja piespēlēt sodlaukumā vienkārši sit pa vārtiem, bet katrā ziņā galu galā Kosmičovs no šī liela attāluma guva vārds un neapšaubāmi Labuts šajā epizodē kļūdījās. Un kā versiju varam izvirzīt, ka šī epizode arī kalpojusi par vārtsargu maiņu Jūrmalas vārtos. Dzelme nomainīs Labutu. Šeit Priedens pieslēdzas uzbrukumam, krīt, pārkāpuma nav. Ilgi spēlētāji gaida, kad bumba laidīsies zemē. Tieši tos priekš Vardaņāns slaloms, 2 apspēlē, piespēlē Kalniņam, saņem bumbu atpakaļ, labi nospēlē Vardaņāns šajā epizodē, bumba nonāk pa labi Artūram Paulo jau tūs sodlokumu, un šeit nevajadzīgs apspēlēšanas mēģinājums Paulo izpildījumā, un tas beidzas ar ātru Jūrmalas prettriecienu, ko likvidē Rudolfs Puķītis. Mazliet par Jūrmalas spēli. Jūrmalas spēlēja pēdējā pieskāros. Metieši pārspēja Daugavpili pēdējā spēlē. Ļoti daudz emociju bija šeit mačā pirms nedēļas. Šeit pat Handas vidusskolas laukumā. Andris Rihards tika izraidīts no komandas soliņa. Tika diskvalificēts pēc tam uz 2 spēlēm. Saņēma 200 eiro naudas sodu. Šodien viņš maču vēro arī ārpus laukuma teritorijas. Un lielākās, protams, emocijas uzplaiksnīja pēc tam, kad Daugavpilī iedeva 11 metru soda sitienu, kur bija tā kā uz robežas starp soda laukumu un ārpus soda laukumu. Šeit neapšaubām Roškovskis
aiztiks Romero, būs laba standarta situācija Jūrmalī. Bet jā, tajā mačā pēc tam, burtiski pēc dažām minūtēm, kad meta ar pendeli tika galā, Oskars Dārģis, galvenais varonis, atvērīja 11 metru sodastienu. Arī metei bija tāda epizode, kur tā pieprasīja 11 metru sodastienu, tiesas nepiešķīra. Un tāpēc arī visas emocijas, dusmas no trenera puses un viņa izraidīšana. Meta pie pendela šogad vēl nav tikusi virslīgā, bet manā rīcībā esošā informācija vēsta, ka, ja būs jāizpilda, tad to izpildīs Raivs Šanovičs. Nevis, piemēram, Rudolfs Puķīts, kurš savulaik bijis štata izpildītājs, vai arī Mārtiņš Milaševičs, kurš pagājušajā sezonā biežāk izpildīja pendelas. Jaunpienācies Raivs Šanovičs ir tieši tas, kuram tiks uzticēts 11 metru sodastiens, ja meta līdz tam nokļūs. Vardaņāns nepamana, ka viņam piezogas aiz muguras pretinieki, arī partneri acīmredzot nepasaka priekšā. Tas ļauj Jūrmalai pretinieki laukuma pusē atņem bumbu, doties priekš caur kreiso flangu un piespēle neveiksmīgi. Jā, ja runājam par Jūrmalas modeli, tad tas ir vienkāršojot šo modeli, varam sacīt tā, ka aizsardzības bastionus veido vietēji futbolisti, Latvijas futbolisti, un savukārt uzbrukošo daļu veido ārzemnieki, leģionāri. Ja būtu ļauts virslīgā laukuma atrasties vairāk par 5 leģionāriem, viens komandas sastāvā varbūt arī vēl lielāka leģionāra nozīme būtu Jūrmalas modelī, bet tā kā tikai 5 drīkst būt, tad puse uz pusi aptuveni šis sadalījums. Un, ja runāju par 6 Latvijas futbolistiem, kas ir laukumā, tad 5 no viņiem patiešām veido aizsardzību, respektīvi vārdsargs Kristaps Dzelne un arī aizsardzības četrnieks. Aizsardzības četrnieks tie ir 5 futbolisti, un vienīgais futbolists, kas arī lielākā mērā palīdz veidot uzbrukumus no Latvijas futbolistiem, tas ir Daniels Ulimbašovs, numurs 2. Viņš šodien spēlē centra pussarga pozīcijā pa vidu. Un savukārt pārējie 5 uzbrukošie futbolisti spēlē Jūrmalai priekšā. Uzbrucēju duetu veido Juanma un Silva, pārējie 3 zem viņiem. Un jā, man tas personīgi atgādina Maskavas CSKA modeli, jo arī varbūt vairāk šīs komandas spēles esmu redzējis pateicoties Aleksandram Cauņam, sekojot viņa gaitām Krievijā. Arī CSKA ir tā, ka vismaz pirms gada vēl tā bija, kad Cauņa regulāri spēlēja, nebija savainots. Bija tā, ka aizsardzības četrnieks bija Krievu futbolisti vietējie, vārtos arī Akinfejevs, arī Krievu futbolists. Un savukārt uzbrukošajā daļā vienīgi ārzemnieki, atskaitot Alanu Dzagojevu. Jūrmalai ļoti līdzīgi. Un Aleksandrs Cauņa arī viens no ārzemniekiem CSKA komandā, kurš ir vidējā līnijā. Gatis Kalniņš nāca palīgā pie metas sānu iemetiena, redzot, ka jūrmalnieki aktīvi presingo un jāpalīdz komandai tikt ārā no savas laukuma puses, nāca uz šo sānu iemetienu, uz gaisa divcīņu, bet neizdevās Jānim Kausam precīzi iemest bumbu tā, lai Gatis varētu gaisā pacīnīties. Tas viss beidzas ar metiešu pārkāpumu, ar to, ka Jūrmala neļāva izlīst pretiniekam no savas laukuma trešdaļas. Un tagad Benito Montalvo, argentīnietis, izpildīs standarta situāciju. Ivars Cauna angliski norāda viņam, ka bumba jāatvirza nedaudz tālāk, pārkāpums bijis tālāk, kā sacerējies Montalvo, un tagad gan Montalvo var izpildīt šo brīvstienu. Centrējums sodlaukumā ļoti labs, iegriež viņš, bet tur Jurģis Kalns nospēlē otrajā stāvā un tiek galā ar šo situāciju. Un mete ir augumā visai ražna komanda. Tagad laba iespēja sitienam, atkal netieši nobloķē, pagaidām. Lai gan laiku pa laikam izveido labas iespējas Jūrmaliek šeit aizmugurē, Oskaram Dārģim nenākas rādīt varoņu darbus, jo, lai cik arī bīstami nebūtu, un lai cik būtu šī ļoti nelielā robeža starp bumbas raidīšanu vārtu rāmi un bloķēt sitienu, bet tomēr ir kreizi. Meta Latvijas universitāte spēlētāji pagūst. Pēdējā brīdī šos sitienus nobloķēt. Bet ir šī aizmetņa, ka Jūrmala dodas pēc gūtiem vārtiem un cerīgs sākums baltajās formās spēlēšiem futbolistiem.
šeit interesanta epizode bija. Jurgis Kalns cerēja turpināt spēli, bumba izgriezās, šeit pameta laukumā, atgriežās laukumā, bet tomēr sāni iemetiens, un kamēr Jurgis Kalns pretējā pusē mēģina turpināt uzbrukumu, tikmēr Jūrmalnieki jau ir citā vietā laukumā izmetuši sāni iemetienu un sākuši savu uzbrukumu. Tagad gan Jurgis Kalns nāk palīgā savai komandai aizsardzībā, jo Jūrmalei būs stūrsitiens un auguma centimetri metē šajā epizodē noteikti noderēs. Metēja visi spēlētāji savā soda laukumā. Un tik un tā laba iespēja Jūrmalei uz to stabu centrējums, pēc tam šīs piespēles pagarināšana, bumba tur atkal tā diezgan nepatīkami, ja runājam par mājiniekiem, lidoja gar vārtiem. Un tomēr ar 11 spēlētājiem savā soda laukumā metēja pietika, lai tiktu galā ar šo epizodi. Tagad arī Stugļa personā meta dodas uz priekšu, nopelna arī Stugls diezgan veiksmīgi sānu iemetienu. Tuvu pretinieku vārtiem, kāpēc veiksmīgi? Tāpēc, ka ļoti liels skaitliskais pārsvars šajā epizodē bija Jūrmalei. Jūrmalnieki pēc savas turstiena paguva ļoti lielā skaitā atgriezties atpakaļ. 6 futbolisti, laukuma futbolisti bija, kamēr Stugls būtībā bija viens pats, varbūt ar vienu partneri, ar ko, protams, bija par maz, lai izveidot kaut ko sakarīgu. Izdevās nopelnīt sānu iemetienu, un tagad jau tas palīdz arī pievilkties pārējiem klāt un veidot savu uzbrukumu jau mēģināt izveidot daudz sakarīgāku uzbrukumu nekā pirms tam. Paulo centrēja un nopelna tikai sānu iemetienu. 0-0 pagaidām, un ja nenotiks lieli brīnumi, tad puslaiks beigsies 0-0 un gūtie vārti būs otrajā puslaikā. Kāpēc tā saku? Tāpēc, ka par to liecina virslīga statistika. To varbūt arī pēc brīža skatājāmies Jūrmals uzbrukums. Gluško pieslēdzas labajā malā, tur Silva velk bumbu, piespēlē Gluško, varbūt vajadzētu to darīt ātrāk. Gluško piespēlē Juanmam. Un šeit Paulo atkal piezogas aizmugurē vienam no jūrmalniekiem. Tas bija Romero. Nepasaka neviens priekšā Romero, ka naidnieks ir turpat aiz muguras. Un nojūk cerīgais Jūrmalas uzbrukums. Jau vairākas reizes spēlē bijušas epizodes, kad šādā veidā izdodas atņem bumbu, piezogoties no aizmuguras. Šeit Silva. Un nezinu, kas tās bija, ļoti labā pozīcijā iznāca Silva. Un Koņos viņam krievvaldā kliedz, ko tu dari. Jācer, ka Silva viņu saprot. Kaus, nav kur likties Kausam, viņš mēģina trāpīt pa mani. Mazliet netrāpīja, mēģina vēlreiz Jāni. Bet mēģinājums sitinītiem cienījams un uzmanības vērts un uzslavas vērts. Tagad Gluško iespēlē Benito. Benito savukārt tālāk Romero, Silva. Ārsnieks saspēlējis, diezgan tālu tiek, un šeit nospēlē Dārģis. Jā, par statistiku. Protams, ir jāatkārtojas, ka tikai sezonas sākums nospēlētas tikai 3 spēļu kārtas, ja nekļūdos 13 spēles kopumā. Šeit atkal būs Dārģis pirmais pie mums. Jā, gūti 26 vārti pagaidām, un no 26 vārtiem līdz šim 20 vārti ir iesisti otrajā puslaikā pēc pārtraukuma. Ļoti bieži puslaiks beidzas 0-0. Un tie ir 77% procentuālais teiksmē. Tie gūti otrajā puslaikā, tikai 23 pirmajā puslaikā. Ja paskaitām pagājušo sezonu, tad 59% bija pagājušajā gadā gūti vārti otrajā puslaikā. Protams, futbolā vienmēr otrā puslaikā ir vairāk vārtu, bet šogad tas ir sezonas sākumā īpaši izteikti. Es domāju, ka ilgtermiņā tomēr šī statistika izlīdzināsies un pietuvosies pagājušās sezonas rādītājiem. Pagaidām gan tas nenotiek, un pirmajā puslaikā vārti kā netiek gūti, tā netiek. Es nezinu, vai jūs dzirdat Mihailu Koņovu. Gribēju arī šīs pārējais laikā sacīt, ka šodien mums nebūs tik aizraujoša pārraide, jo parasti mums izkliedē arī Andris Rihards, kurš tepat blakus stāv, arī skaļu balsi, bet kas svarīgākais ir ļoti saistošiem tekstiem un interesantiem izkliedzieniem. Dažreiz tad, kā izkliedē mūsu arī tā skaitā, šodien Rihards ir diskvalificēts un ir tālāk no laukuma. Bet izskatās, ka tomēr būs pietiekami jautri, jo Mihails Koņovs šeit izcela iespēja Jūrmalē nesanāk sitiens no dažiem metriem. Vai tas nebija tas pats Romero ar kreiso kāju puspagriezienā, viņš mēģināja sist no metriem burtiski 6-7. Netrāpa pa bumbu. Pirms tam tur labi Silva nocīnījās, uzvarēja gaisā, nometa bumbu pa sitienam brīvajā zonā Romero pievīla tehnika. Atkal Silva labākais spēlētājs, manuprāt, pagaidā, un šeit aizmugara. Arī laba izspēle, bet tomēr aizmugara. Jā, Mihails Koņovs pirmajās minūtēs ļoti uzvilcies un
nekautrējas veltīt skarbus izteicienus savas komandas virzienā. Lūdzu domāt savai komandai, lūdzu pieņemt labākus, pareizākus lēmumus, un nereti ir saštis un saka, ko tu dari. Ir tikai pats spēles sākums. Oskars Darģis un Kristaps Dzelme, abu komandu vārtos. Vēl nesen šie vārdsargi virslīgas sakarā nebija pieminami īpaši. Darģis konto sistēmā bija tikai 3. vārdsargs, Dzelme bija ārzemēs, un tagad abi ir satikušies aci par tāds. Mazliet ar rokām pieturēja tur jūrmalnieks Jurģi Kalnu. Pārkāpums netiek fiksēts, Jūrmala pāriet uzbrukumā. Laba piespēle brīvajā zonā, un tomēr, laikam, pirmais būs Raivis Šanovičs. Šanovičs atspēlē Darģim, Darģis nedrīkst ilgi domāt, un tomēr vēlreiz mēģina pamanīt trapīt, šoreiz Darģis ir mazliet neprecīzāk, bet taisnības labāk jāatzīst, ka viņam bija lielāks attālums, no kura jātrāpa. Jā, šoreiz vairāk patiešām mēģināja trāpīt pamnu kolēģi Agris Uviestur, kuru mēs kopā šo maču vērojam. Un šeit varēja būt vārti, ļoti labs sitiens padevās Bordonam, paragvajiešu spēlētājiem no metriem 14, laikam viņš sita mazliet iesānis, bet tēmē tālajā stūrī, ļoti, manuprāt, meistarīgi tēmē, daudz netrūka. Atskanēja arī sitiens, tāda skaņa no Jūrmalas soliņa, no pārdzīvumiem, ka nav gūti vārti. Bet Darģis bumbu no stūra nebūtu vairs izvilcis, ja tā lidotu vārtos. Jūrmala ir labāka pirmajās minūtēs. Jau pat nevis pirmajās, jau būtībā pirmā puslaika otrā puse arī 27. minūte. Un pagaidām Meta varbūt apmierināta, ka ir 0-0, bet atkal Jūrmala iet priekšu, izspēle sodlaukumā, vai tiks līdz sitienam? Nē. Tur Jurģis Kalns atkal visai riskanti, tā teikt, atbloķē pretinieku. Atceramies, ka tieši Jurģa Kalna pārkāpums pagājušajā mačā pret Jurģis Sokolo, pret BFC Daugavpils futbolistu, novada līdz 11 metru soda sitieniem. Līdz 11 metru soda sitienam uz Metas vārtiem. Jurģim Kalnam jābūt uzmanīgākam savā sodlaukumā, ja viņš vēlreiz sagādās pendeli uz savas komandas vārtiem, to jau vairs nevarēs saukt par sakritību. Tās jau būs bijušas 2 epizodes, un ņemot vērā, ka Jurģis Kalns ir tomēr uzbrucējs vai uzbrukošs spēlētājs, un tas būtu viņam nepiedodami, ja viņš nāk it kā palīga aizsargiem, bet sagādā vienīgas problēmas. Tur gan tā arī taisnības labāk jāsaka, ka īpaši neviens pendeli neprasīja, bet tā diezgan agresīvi Kalns spēlēja savā sodlaukumā. Un kārtējs stūrstiens Jūrmalai, kāds 5. vai 6. Metē, ja nekļūdos, bijuši 2. Arī šeit pārsvars Jūrmalai. Un lūkosim, vai izdosies šoreiz. Gatis Kalniņš līdz bumbai neizsniedzas. Atkal visai liels risks bija. Tur cietas metietis, tas pats Gatis Kalniņš. Tomēr viņš spies piecelties, jo Jūrmala turpina spēli. Jūrmala mēģina ar otro vilni, uzbrukuma vilni, iekarot vārds Daniels Ulimbašals, piespēlē, labi tur piespēlē Silvam, Silva sit pa tīkla ārpuse. Bet atkal laba iespēja Jūrmalai. Manuprāt, sakarīgs uzbrukums, lai gan Koņovs ir dusmīgs, es aplaudētu Jūrmalai. Sakarīgi spēlē brīžiem Jūrmala uzbrukumā, patiešām cenšas gūt vārdus. Un pagaidām pietrūks tikai pavisam nedaudz, lai to izdarītu. Beidzot sāk dziedāt arī Metas līdzteji. Manuprāt, šodien ir mazliet mazāk līdzteju Metas mājas spēlē, nekā tas bija iepriekšējā mačā pret BFC Daugavpils komandu. Bet nevar arī teikt, ka pavisam maz būs skatītāju tribīnēs, ļoti daudz brīvu vietu nav. Un šeit Kristaps Dzelme nospēlē. Maz viņš tiek pie bumbas, jo redzat, ka pārsvars pieder Jūrmalai neapšaubām. Palo pamainījies. Malu šobrīd atnācis kreiso malu. Bet Meta jādomā par aizsardzību. Atkal ļoti labi Jūrmala izspēlē. Tiek uz priekšu, centrējums. Tomēr tiek Darģis līdz bumbai. Un tagad Arturs Palo pa kreiso malu ātri dodas priekšu. Ļoti tālu teritoriju iegūst, bet Jānis Kausa viņam pakliedz, apstājies. Un Palo paklaus, apgriežas un mēģina komanda šobrīd pieturēt bumbu. Šeit tehniski nospēlē Kaus, tiešām skaisti nospēlē, piespēlē arī Palo, un, manuprāt, jāpātrinās uz priekšu Metei.
Kalniņš pa labi piespēlē, tur 2 spēlētājiem, bet nesaprot, Stuglis centrē, un Kalns sit netraucēti gar stābu. Kristaps Dzelma izlece, domāju, ka ļoti liela draudi Jūrmalas vārtiem šeit nebija, bet tomēr pirmais tāds sitiens. Pirmā reize, kad jāuztraucas ar jūrmaliekiem. Viss sākās ar Jāņa Kausu veiksmīgu iziešanu no pretinieku presinga, pēc tam arī ļoti labi Gata Kalniņa piespēlē pa labi. Labs arī Ingara Stugļa centrējums, un Kalns arī mēģinās iztas precizitāti ar galvu. Laba un sakarīga kombinācija metēji, bet tikai pirmā, un vajadzētu to darīt biežāk, ja meta cer iegūt šodien punktus. Gluško priekšu netiek atspēlē komandas kapteinim Pāvēlam Mihaidzukam, arī vienlaikus arī vecākiem spēlētājiem Jūrmalas rindās laukumā. Un šeit kļūda piespēlē. Un atkal Koņovs pārmet un saka, ka nevadiet uz saviem vārtiem, nu tādā arī slengā runājot, nevadiet uz saviem vārtiem momentus. Šodien metas komandu cīņā vada vismaz uz papīra 2 treneri, Viktors Mazurs un Andrejs Karpovs. Reāli gan tas ir Andrejs Karpovs, kurš diriģē spēli. Un Andrejam Rihardam nākas noskatīties visu no malas. Un tā tas būs arī nākamajā kārtā. 2 spēļu diskvalifikācija Andrejam Rihardam. Nākamā kārta jau nākamās nedēļas vidū. Trešdienā ir 4 no 5 spēlēm. Jā, metiešiem ir tikšanās ar Skonto. Un jā, kas interesanti, kas agrāk ir izskanējis, ka būtu mazliet ilgāka diskvalifikācija pērtiem vai arī kalendārs būtu mazliet citāds, tad varētu izveidoties saudabīga situācija, ka metas un Skonto spēlē. Nav neviens no galvenajiem treneriem uz komandas soliņā, bija diskvalificēti, bet tomēr Tamas Pērtie otro savu diskvalifikācijas spēli izlaidīs rīta, kad 6:00 vakarā Skonto spēlē Olēnē pret Jelgavu. Jelgavai mājas spēle Olēnē. Šo maču Pērtie izlaidīs, bet atgriezīsies tieši pret spēli pret Metu trešdien. Andrim Rihardam arī šis mačs pret Skonto būs jāizlaiž, un tikai pēc tam sekos viņa atgriešanās. Šeit pārkāpums ļoti tuvu Metas ultrām, kuri agresīvi pieprasa no Ivara Caunes dzelt no kartīti. Ivars Caunis tiek ar mutisku brīdinājumu un aizrāda. Un lūdza Daniela Mulimbašam vairs šādi nedarīt, citādi tad gan sekos sots. Runājot par virslīgas kalendāru, interesanti ir tas, ka šīs sākusies 4. spēļu kārta, un šī ir pirmā kārta, kurā kārtas nosaukums uz papīra atbilst arī reālajai kārtai, respektīvi šī ir patiešām 4. kārta arī uz papīra. Visas līdzinējās tika kā kāršu kavā sajauktas kārtas. Pirmajā spēļu kārtā izrādījās, kā vēlāk izrādījās, ir visas pārceltās spēles. Pirmajā kārtā nevar pat runāt par pārceltu kārtu, bet par pārceltu spēļu kopumu. Otrajā spēļu kārtā uz papīra bija 3. kārta, 3. spēļu kārtā bija 2. kārta. Tāds varat pat nemēģināt iedziļināties, diezgan sarežģīti tas viss ir, bet šī ir patiešām 4. kārta. Un viss šis haus, protams, saistīts ar Skonto un Daugavpils pēdējā brīdī iekļūšanu komandu sastāvā. Un kalendārs bija veidots 8 komandām, pēc tam 8 komandas arī sāka virslīgu. Bez šīm 2 komandām pēc tam nācās. Šeit ir domstarpības starp Artūru Pallo un Bordonu. Cauni atkal ir spiests nomierināt šoreiz abu komandas spēlētājus. Bordons arī ar savu žestu parāda Caunim, ka bija Pallo jāsoda ar kartīti. Paragvajietis pret latviešu šajā epizodē. Abi viens otru patiesībā provocēja un gaidīja, kad no otras puses nesavaldība un pagrūšana, lai varētu krist gar zemi. Viņš tikai ar viegliem pagrūdieniem. Un šeit izcila atkal iespēja Jūrmalai. No burtiski dažiem metriem sita tas pats Bordons, kurš nu pat konfliktēja ar Pallo. No 2 metriem viņš nespēja gūt vārds, jo pārāk tūl bija Darģis viņam pretī. Un atkal, lai gan Koņovs atkal būtībā dusmās uzsprākst, nevar šeit pamatu arī dusmoties. Izdarīja visu, ko varēja, sita no neliela attāla mātri pa vārtiem, bet Darģis bija pārāk tuvu un nevarēja īsti bumbu dabūt viņam garām. Šanovičs iet uz priekšu, centra aizsargs, pieslēdz uzbrukumam. Laba piespēle Pallo sitienu pozīcijā, Pallo sit. Uzreiz manīju, ka sitiens ir ārkārtīgi neprecīzs, paveicās, ka
trāpīja viņš pa Jūrmalnieku, kas ļāva bumbai vēl palikt spēlē, bet tomēr Kristaps Zelma iziet no vārtiem bumbu savāc. Ulim Bašovs. Iet viņš garām Puķītim, bet Puķītis ļoti meistarīgi, ne tikai viņam neļauj tikt uz priekšu, bet arī vienkārši atņem bumbu, paturot to spēlē. Koņovs liek komandai spēlēt ar piespēlēm, nevis tik individuāli. Un interesanti būs, kā viņš vērtēs pirmo puslaiku. Manuprāt, zinot iepriekšējos Jūrmalas rezultātus un sniegumu, šis ir ļoti labs un kvalitatīvs puslaiks. Komanda bija ļoti tuvu gūtiem vārtiem, un ja turpinās tā spēlēt, tad vārti būs un uzvar arī. Bet vismaz pēc viņa izkliedzieniem, viņš gan vienmēr tāds ir. Tas ir jāpiemina, tāds trenera tips. Bet, manuprāt, Jūrmalas komanda būtu pelnījusi uzslavas par savu sniegumu pirmajā puslaikā vismaz līdz šim. – 36 minūtes nospēlēts, paliek 9, ar pielikto laiku 10. Un pagaidām viss iet uz to, ka būs 0-0 pēc 45 minūtēm. Šeit gan nepatīkama situācija aizsardzībā Jūrmalai. Halvītovs, tieši tā Dmitrijs Halvītovs līdz bumbai neizsniedzās, lai gan ar ķermeni rādīja, ka spēlēs bumbā. Un tas radīja lielu spriedzi vārtu bumbā, un Pāvils Mihaģiks ar savu pieredzi. Būtībā Pāvila Mihaģika pieredze tikko izraidīja bumbu ārpus laukuma un neļāva metei apdraudēt vārtus no dažiem metru attālu. Stūrstiens Arturs Pavlo to izpilda. Un šeit Kristaps Zelme neriskēja tvērt, izsit ar dūrēm, bet ne pārāk veiksmīgi. Bumbu uzlidu augšā nevis ārpus soda laukuma, bet ar otru iegājumu viņš tikai savu mazo kļūmīti labo un bumbu savāc. Jūrmala sezonas sākumā ļoti rotē ar sastāvu. Vakar arī skaitot dažādu statistiku to ievēroju. Tagad, diemžēl, esmu piemirsis, bet ja nekļūdos, gandrīz 20 spēlētāji jau ir vismaz reiz izgājuši virslīgā laukumā, vai pat nebija 21. Šķiet vairāk tikai Spartakam, abas Jūrmalas komandas sezonas sākumā izmanto ļoti lielu spēlētāju skaitu. Un arī, ja runājam, piemēram, par uzbrukumu, tad vienā spēlē Jūrmalai uzbrukumā spēlē Trekariči un Gisi, šodien jau Silva un Juanma. Tā kā ļoti lielas izmaiņas, daudz rotācijas Jūrmalai. Bet tagad visa uzmanība standarta situācija. Pie bumbas Silva un Montalvo. 1,19 laikam līdz vārtiem. Varbūt nedaudz vairāk, 21, 22 patiesībā. Un pie bumbas Silva. Silva atskanējas, Silva ieskrienas, sit un pieskarās bumba vārtu, nevis vārtu, bet spēlētājs sieniņā kādam metas spēlētājiem būs kārtējs stūrstiens Jūrmalai. Lielākoties pa kreiso pusi Jūrmalai izdodas nopelnīt šos stūrstienus. Tā ir malā, kur aizsardzībā metēja Roškovskis. Un šeit arī mēģinājums sist pa vārtiem. Pāvils Mihaģuks, centra aizsargs. Un bumba esot pametus laukumu brīdi pirms tam. Jā, daudz valodas var dzirdēt laukumā, latviešu, krievu. Tāpat, protams, arī Jūrmalas viespēlētāji, kā nu kurš savā valodā runā. Un tā skaitā arī no Jūrmalas rezervis soliņi. Ja nekļūdos, tad tāpat spāņu valoda arī skan laukuma virzienā un tiek dota padomu. Rezervē Jūrmalai gan tikai viens ārzemnieks, un jā, tas ir argentīnietis, Trekariči, mans pieminētais uzbrucējs. Un, acīm redzot, tas ir viņš, kurš spāņu valodā dot padomus saviem tautiešiem laukumā. Centrējums neveiksmīgs rokās Dzelnam. Aktīva spēle.
atkal 0-0 pirmajā puslaikā, bet nevar sacīt, ka varētu aizmigt, piemēram, diezgan daudz ir uzbrukumu. No vieniem vārtiem uz otriem komandas skrien, arī nevar teikt, ka būtu bumbas spārdīšana un vienkārši sišana uz priekšu bezjēdzīga. Nē, komandas mēģina kombinēt, mēģina tiks priekšu. Un šeit aizmugure tiek fiksēta Juanmam. Jūrmalniekiem izdodas uzbrukt asāk, bet mēģina abas komandas un neviena no komandām nemēģina turēt 0-0 un spēlēt, piemēram, tikai aizsardzībā, vienkārši atsisties. Notiek appusē aktīva spēle un nācija pietiekami tīkams mačs. Vardaņjāns apgriež ap savu asi, ilgi domā, piespēlē Stūglim. Stūglis spiests atgriezties atpakaļ, un tagad gan mazliet metieši nobremzē, mazliet mēģina nomierināt spēli, sakārtot savus rindas. Raišs Šanovičs piespēlē Jānim Kausam, un Kauss ar katru spēli kļūst aizvien drosmīgāks, drošāks savā sniegumā. Arī, ja pirmajā spēlēs viņš lielākoties domā tikai par aizsardzību, savu vārtu drošību, un debitējot virslīgā, tad tagad aizvien biežāk viņš arī nebeidās pieslēgties uzbrukumu. Tagad tas gan var dārgi maksāt, jo Juanma iziet sitienu pozīcijā, tur trūka Kausa tajā malā. Juanma sit lielisks sitiens un vārti. Jūrmala izvirzās vadībā ar 1-0. Izcels sitiens, izcels sniegums. Juanma tiek prom no Raiva Šanoviča. Itina arī tāda spēlēta ar vārdu. 42. minūtes sākums, un Jūrmala izvirzās vadībā ar 1-0. Mani vārdi piepildījušies, Jūrmala ir bijusi labākai, un es teicu, ja Jūrmala tā turpinās spēlēt, tad vārti sekos. Un tas tagad arī notika. Es gan gaidīju vairāk, varbūt otrajā puslaikā, ņemot vērā šo statistiku, ka pirmajā puslaikā vārti tiek gūti reti, un tas tā vairāk humoram, bet Jūrmala šobrīd izvirzās vadībā visai pelnīti. Un grūti spriest, vai Jānis Kauss ir vainojams vai ne, pieslēdzās viņš uzbrukumam, un patiesībā viņš savā piespēlē viņš nekļūdījās. Viņš piespēlēja Artūram Pallo, kurš varēja turpināt uzbrukumu, bet Pallo bumbu zaudēja, un Kauss nepaspēja atgriezties. Šanovičs mēģinātu uzēst ugunsgrēku, bet Šanovičs spēlējot 1-1 ar Juanmu netika ar viņu galā. Pirmie vārti Jūrmalai šajā virslīgas sezonā, kas gūti no spēles. Atgādinu, ka pirmie 2 vārti no 11 metru sodas tiek atzīmes. Un abas pendeles. Un šeit atkal iespēja Jūrmalai, un uzreiz ir 2-0. Tika negaidīti un tik ātri, godīgi sakot, nepamanīja, kā attīstījās uzbrukums, un tas atkal ir Juanma. Jā, šis ir īsts nokauts Metei. Īsts nokauts Metei, jo 2 minūšu laikā 2 vārti, abas guvis Juanma. Jā, tur ir interesanti arī, ka viens no Jūrmalas leģionāriem, kurš nevar šodien spēlēt. Atvainojos, nevis spēlētājs, bet man saka priekšā aģents, spēlētā aģents ir ļoti liels prieka izpausums rāda kreisajā malā, varbūt jūs redzat savus ekrānos, turpina priecāties, tagad beidzot apsēžas, bet jā, 2 minūtēs 2 vārti, varans un liels, un es teiktu, saukt to par nokautu, nevis knockdown, būs grūti Metei piecelties un glābties no zaudējumu šodien. Abi vārti Juanmam, un kas interesanti, tad Juanma šobrīd kļūst par virslīgas rezultīvāko spēlētāju. Nezinu, gan kā paralēli ir izsnāks Kurzemes derbijs, kur tiek Ventspils ar Liepāju, bet apšaubu, ka tur kāds ir guvis vairākus vārdus. Un Juanma pirmajās 2 kārtās, katrā no kārtām realizēja pa vienai pendelei. Zaudējumā 1-3 pret Jelgavu, zaudējumā, neizšķirtā 1-1 pret Rīgas Daugavu. Un tagad pret Metu 2 vārti viņam no spēles. Juanma ir vienīgais futbols Jūrmalas rindās, kuram ir gūtie vārti, bet tie jau ir 4 vārti, un viņš kļūst par rezultātīvāko spēlētāju. Līdz šim 3 vārti bija Vladislava Kozlova, Jelgavas uzbrucēja kontā. Varens pavērsiens, lai gan jā, Jūrmala spēlēja labāk un gāja pēc vārtiem, bet uzreiz 2 vārti, negaidīts pavērsiens. Un jā, noteikti varam runāt par to, ka metieši nenokoncentrējās pēc pirmiem ielaistiem vārtiem, vai no atslāba, vai no vēl bija domās tajā epizodē, pārdzīvoja, un tā vietā, lai uzreiz ķertos pie nopietnas spēlēšanas, tika izlaists vēl viens tās pusātrais uzbrukums. Otros vārtus futbola centra Jūrmala labāk guva spēlētājs ar 25. Juanma tika sitiena pozīcijā un spēja raidīt bumbu garām Oskaram Dārģim. Bet pirmie vārti patiešām odziņa Juanmas izpildījumā, ja otrie bija varbūt tādi
plus-mīnus darba vārti, tādi, arī, protams, tehnisks izpildījums, bet no ļoti labas pozīcijas, tad šeit aizmugura. Tad pirmie vārti ļoti skaisti, nospēlēja 1-1 pret Raifu Šanoviču, tika sitiena pozīcijā un raidīja bumbu, ja ne pašā devītniekā, tad aptuveni tajā virzienā gan. Un parasti futbolā runā ir šis slavenais teiciens, ka nepatīkami komandai ielaist vārtus uz ģērbtuvēm, un tieši otrādi ir patīkami iesist vārtus uz ģērbtuvēm pretiniekam, bet Meta ir jaunā līmenī pārgājis, atkal es tā ironizējot runāju, ielaidusi uz ģērbtuvēm uzreiz 2 vārtus, 0-2, un starp citu diezgan līdzīgi bija arī pret Ventspili, arī Ventspils pātrinājās guva 2 vārdus, bet šeit būs vēl vesels puslaiks Metai, lai atspēlētos. Pretinieks Metai nav no tiem spēcīgākajiem, pretinieks, kuram ir tikai 1 punkts 3 spēlēs. Līdz ar ko nav jāpadodas, jāturpina cīnīties, un arī jūs aicinu uz otro puslaiku. Es domāju, ka cīņa turpināsies. Dažādi sportisti. Vienots atbalsts. SMS Kredit LV. Arī ilgi gatavojos šim standartam skonto komandu. Un atkal Liepājnieku uzvara 2. stāvā savā soda laukumā. Bet uzbrukums turpinās. Un varēja izdoties bīstams moments. Neizdevās sitiens skonto komandai. Neapmierināts Afanasjevs ar Japāņu leģionāru darbību. Gaidīja piespēli šķiet no 4. numuru Hoshino. Un redzam, labs reids. Jau pieminētā ir Akli Klimjašvili izpildījumā. Šačins jādod uz labo flanku, tā arī tiek darīts. Un tāls sitiens. Un ļoti labs sitiens. Ļoti labs sitiens Liepājnieku. Valērija Afanasjeva izpildījumā šķiet, ka arī neliels rikošets bijis. Hošino kļūdījās piespēlē. Un ātrs pretuzbrukums. Un labi izgājienā nospēlēja Raivo Varažīnsks. Aplaus no skatītājiem, kuri atkal pilnā skaitā šeit tribīnēs. Daudziem līdzjutējiem jāstāv kājās ir. Talsitiens un garām vārtiem. Sako centrējums, šoreiz aizsargs Sergejs Kožans nospēlē labi pie tuvā stūra. Centrējums, nē, tas bija sitiens pār vārtiem. Aiz Liepājnieku vārtiem. Atkal kļūda. Šoreiz Afanasjevs kļūdās. Šķiet, ka palīga nebija. Tagad sagaidīts partneris Iraklišvili. Šoreiz no Liepājnieka Toma Meža. Kājas atstāja bumbu laukumu un kārtējais stūra sitiens. Aizsardzībā pagaidām tāds robiņš, ja Ivans Peha. Šis gara auguma aizsargs nav soda laukumā. Varbūt tāds iztrūkums Liepājniekiem, bet šoreiz Varažīnsks tver šo bumbu, nebija īpaši spēcīgs. Nepaspēja apturēt. Un šoreiz aizsargs glāba Liepājnieks. Reinis Flaks iepriekšējai spēlē netika pieteikts. Šodien arī šeit jābūt brīdinājumam. Tā arī notiek. Un sarkanā kartīte. Otrā dzeltenā kartīte Ofosu Apijam. Apija
pirmajā puslaikā saņēma brīdinājumu un apiet tagad apturēja bīstam Liepājnieku pretuzbrukumu. Tad jau šodien otrā puslaika sākumā ļoti daudz brīdinājumu. Liepājnieki saņēma ātri 2 brīdinājumus un arī Skonto komanda 2 brīdinājumus, no kuras 1 sarkanā kartīte un 11 metru soda sitiens. Diezgan tādā nevainīgā situācijā. 11 metru soda sitiens, šķiet, ka Liepājnieks nemaz tā īsti nekontrolēja vēl tanī brīdī bumbu, bet, brīdinājumu saņem arī Skonto komandas spēlētājs, šķiet 2. numurs. Un precīzi. Nē, atvainojos, Jānis Ikaunieks izpildīja. Jānis Ikaunieks izpildīja šo 11 metru soda sitienu. Un Liepājnieki spēles 11. minūtē izvirzās vadībā. Rezultāti 1-0. Liepājnieki pēdējie skāruši bumbu. Jā, kaut arī mazākumā Skonto uzreiz uzņēma cits apgriezienus. Vojku tur asi nospēlēja spēlētāji un Adidas reklāma tik nedaudz, šķiet Adidas reklāma tik pabojāta. Maiņa šķiet būs Liepājnieku sastāvā. Centrējums, un tur tikai viens pats Ikaunieks un vārdsargs bumbu tvēr. Nē, maiņa gatavojās Skonto komandas sastāvā. Skonto komandā jauni spēki. Iespējams, kāda neliela pārkārtojuma spēles struktūrā, zīmējumā būs. Netik līdz bumbai. Un šoreiz aizsargs glāba Liepājnieks. Ļoti reāli izlīdzināt rezultātu Skonto komandai. Un nedaudz, bet pāri vārtiem. Ļoti tuvu komanda. Skonto bija izlīdzinājumam, tikai nedaudz pāri vārtiem. Noteikti Skonto komandai arī vajadzētu šodien izmantot savus standarta situācijas izspēles, jo komanda nonākusi mazākumā. Noteikti katra tāda epizode ir vārtu vērta. Liepājnieki tā simboliski cenšas tā presingot un izdevās. Atkal Liepājnieki demonstratīvi krīt. Šoreiz tas bija Emīls Knapšis. Var dabūt arī par tādu kritienu arī dzelteno kartīti. Šoreiz Liepājniekiem paveicās. Ļoti labvēlīga epizode, standarta situācija, redzam. Arī Andrejs Pavlovs dodas uzbrukumā. Tātad, teiksim tā, ne tā kā hokejā, bet, vārti tukši un pāri vārtiem. Pāri vārtiem. Un Pavlovs dodas atpakaļ savā cietoksnī. Maiņa, jau taktiskā maiņa Liepājnieku sastāvā. Ievadīs bumbu spēlē. Aicina spēlētājs doties uzbrukumā. Tāls raidījums Skonto laukuma pusē. Paldies skatītājiem, ka jūs bijāt ar mums. Paldies spēlētājiem par šo brīnišķīgo spēli. Spēle ir noslēgusies šeit Liepājā. Futbola klubs Liepāja izcīnīja uzvaru pret futbola klubu Skonto ar rezultātu 1-0. Dažādi sportisti, vienots atbalsts. SMS Kredit LV.
Labs vakars futbola draugiem Olainas stadionā pirmoreiz SMS Kredit LV futbola virslīgas spēle un mainieku lomā šodien futbola klubs Jelgava, kas uzņems viesus no Jūrmals Spartaks komandu. Bedam Abdultaufikam, kurš abas guva pirmajā spēlē pret Rīgas Daugavu, pēc tam saņēma sarkano kartīti un 2 spēļu diskvalifikāciju. Kozlovs ir tāds futbols, kurš daudz nedomā, kā viņam ir iespēja, tā viņš sitīs. Teiksim tā, futbols ir tāds, kurš liek domāt, ka vārtiem ir jābūt šajā spēlē. Skatīsimies, kura komanda pirmā gūs vārds. Un tagad Punculs var būt tas, kurš gūst pirmos vārds savā pirmajā iziešanā pamatsastāvā. Spartaks sastāvā ar galvu sit pie tālā stūra, bet labi pretestība arī Jelgavnieku aizsardzībā izdarīja, lai nevar tehniski veiksmīgi un viegli izpildīt šo sitienu Punculs. Bet tagad ir pilntiesīgs Jelgavas spēlētājs, pamatvērtība principā. Un šeit gandrīz pirmie vārti. Šķiet, ka Mārcis Sošs līdz bumbai tika. Un tā bija epizode, no kuras bija jāgūst vārti Jelgavniekiem. Mārcis Sošs. Standarta situācijas, jau pieminētās standarta situācijas. Pusi no vārtiem pagājušajā sezonā. Pēc tam gūja Jelgavnieki un tagad varēja gūt vēl viens. Bet Mārcis Sošs neizmanto lielisku iespunktu. Un tad tāpat kā visiem pārējiem futbolistiem pagaidām neveiksmīgs sniegums arī viņiem. Gaurašs var pagriezties, mēģināja viņš uz kreiso kāju griezt un apspēlē viņš Sošu, tur jābūt pavisam nekaunīgam, lai paprasītu vēl Pendeli, kur ir bez pālos, kurš ir tuvu diezgan vārtiem, tad, Kiriļins spēlē principā kā balsta pussargs, viņš šajās cīņās principā vispār nelien. Varbūt viņš arī saprot, ka viņam tur būtu grūti pret Ražano, Smirnovu, ja mēs salīdzinām Šlampi, tad, Kiriļinam pagaidām arī sitiena nav tāda, lai viņš varētu no distances nopietni apdraudēt pretinieku laukumā. Tad tālāk jau Ošs centīsies uz vidu. Neizdevās šis centrējums, varam beigt filozofēt, teiksim tā, un vēlētais Spartakā, bet tātad par rezervistiem. Jau pieminētajiem Jelgavniekiem vārdsargs 92. numurs Edgars Andrejevs, bet atkal neļauj man Gauračs. Par rezervistiem Gauračs sit, un šoreiz Ikstenam gan ir jāiesaistās spēlē, gan pozicionāli ļoti precīzi bija nospēlējis Ikstens, piesadz viņš tuvo stabu, un ar pārliecību bumbu arī tvērt nevar, bet Ošs, protams, metīs atkal sodu laukumā, tur Reķko tālāk pārvirs bumbu, un Meļičenko šķiet, ka pieskārās Meļičenko, vai tomēr nē, kaut gan var ir uzsis, tehnisks spēlētājs, rāda, ka būs centrējums arī ir, un labs sitiens, jau Gauračs iegāja sodu laukumā, tika arī līdz sitienam, bet Kaspars Ikstens precīzi uz līnijas nospēlēja atkal. Pozicionāli ļoti precīzi, nebija nekāda hausa, nebija izgājis uz priekšu, labi novērtē epizodu, nos vārtus tieši, kā ir guvis Igors Kozlovs, tieši no standarta situācijām, un tieši viņš tagad devies laukumā. Zaudē viņš tagad 2 cīņā ar Freimani. Sitiens bez pālos sit, un bez pālos varēja gūt 3. vārtu šajā sezonā, bet atsit Meļičenko. Meļičenko šoreiz atsit ar labo kāju, centās sist bez pālos, bet Meļičenko izvēl bumbu no apakšējā stūra. Jāsaka gan, ka Rusis, laikapstākļi ir tādi, kad bumba var slīdēt, un būs sitiens. Bez pālos sit tuvajā stūrī, bet Meļičenko labu pozīciju bija ieņēmis, paredzēja viņš šādu notikumu pavērsienu. Kozlovs un Mališenaks, bet visticamāk, ka, tomēr Kozlovs 21. numurs ir atlikts uz šī dēlīša, un tad skatīsimies, kā tagad spēlēs, vai Mališenaks paliks savā pozīcijā, vai vairāk ies priekš. Vārtiem šķiet, ka sitīs pa vārtiem. Jā, paskan garām, Perišišs Gauračs sit un neprecīzi sit Gauračs. Arī bija pozīcija labāk kā pretspēlētājiem, liek atstāja vārds Meļičenko, un tagad Bogdaškins griež bumbu. Un gandrīz, mazliet tālāk uz priekšu un mazliet augstāk šī bumba būtu gājusi, un tad jau būtu problēmas, bet kā būtu, ja būtu? Futbol. Mehremičs kreisajā malā. Būs centrējums ar kreiso kāju vai vēl nē. Kozlovs sitīs. Piespēl Mickevičam. Mickevičs tiek līdz bumbai, bet aizmugur ir bijis rāda līnija tiesnesis. Būs centrējums uz tālo stāvu, kā jau teicu, un tur ir bīstama epizode, kur bumba. Tiesnesis direktorai rāda, ka pārkāpums no Jelgavas puses, pat pēdējais uzbrukums šajā spēlē. Pietur bumbu Spartaks, un spēle ir noslēgusies. Futbola klubs Jelgava pret futbola klubu Spartak. Spēles gals, tātad 0-0 bez vārtēšanas. Pietiekam laba spēle, pietiekam aizraujoši. Varēja uzvarēt vienu komandu, varēja uzvarēt arī otru komandu, bet jāsamierinās mums arī ar to, ka vārtu šajā spēlē nebija.
Un tūlīt pēc brīža sāks otrais puslaiks, un redzat, ir notikusi spēlētā maiņa Metai. Un visai drosmīgs lēmums no Andra Riharta puses. Tiek nomainīts balsta pussargs Kristaps Priedēns, un laukumā dodas uzbrucējs, vai skatīsimies, kur viņš spēlēs, bet katreiz uzbrukošs spēlētājs Mārtiņš Milševičs, kas nozīmē, ka Meta nav zaudējis cerības, protams, tā tam ir jābūt, nav zaudējis cerības pie 0-2 uz vismaz neizšķirtu. Un mēģinās uzbrukt un atgūt vispirms vienus vārdus, pēc tam arī varbūt otrs. Spēles pārtraukumā Girts Miklsons vadot arī konkursus un tam līdzīgi, vadot šeit visus pasākumus, izklaides pasākumus starplaikā. Sacīja, ka šeit netiek fiksēts pārkāpums. Milševičs ar laukumā piespēl gar vārtiem. Un ir vārti! Gatis Kalniņš pēc Milševiča, kurš uznāca maiņu piespēles gūst vārds 1-2. Pirmajās otrā puslaikas sekundēs. Gluži tāpat kā pirms nedēļas, kad Meta uzņēma BFC Daugavpils komandu. Bija 0-0 pēc puslaika un 1-0 Meta dabūja pirmajā minūtē, otrajā puslaikā pēc stūgļa sitiena. Un šeit 1-1 kopija. Atkal pirmajā minūtē pēc pārtraukuma Meta gūst vārtus. Tur izskatās, ka varētu būt pārkāpums no metiešu puses. Tas netika fiksēts. Mārtiņš Milševičs vēl pat nav paspējis sasilst, nepaspējot iesalt. Izdarīja piespēli gar vārtiem. Un Gatis Kalniņš tur no dažu metru attālu no šaura leņķa, bet no neliela attāluma iekaroja Jūrmals vārds un guva savus otros vārdus virslīgas sezonā. Pirmie viņam pirmās kārtas spēlē Liepājā. Bet nepabeidz domu, tas varbūt kļūst aizvien aktuālāks. Tātad Girts Miklsons vadot izklaides pasākums, viņš arī šobrīd ir informators un paziņo Gata Kalniņa tātad gūtos vārdus. Viņš sacīja, ka skatītāji, lūdzu, domājiet visu par skaitli 3, mums ir jāgūst 3 vārti. 3 vārti mums vajadzīgi uzvaru. Tā ka viņš pat nerunāja par vienu punktiņu, par neizšķirtu izrošanu, bet par uzvaras gūšanu šī tik dramatiskā un sliktā situācijā. Un patiesībā izskatās arī visai bezcerīgā situācijā. Tagad viss izskatās daudz citādāk. Ir atgriezusies liela intriga, 1-2, tikai vieni vārti līdz neizšķirtam Metai. Un Meta dodas arī pēc izlīdzinājuma. Nosaukšu arī komandas sastāvus. Meta neļāva man to izdarīt uzreiz. Viesi Jūrmals 69, Kristaps Zelme vārtos, tālāk 6 Ivans Gluško, 22 Andris Panesūks, 4 Dmitrijs Helvītovs, 3 Pāvils Mihaģuks, 7 Benito Montalvo, 17 Romero, 25 Juanma, 10 Diego Silva, 14 Orlando Rubens Bordons un 2 Daniels Ulimbašovs. 5 leģionāri Jūrmalē laukumā, no kuriem 4 ir dienvidamerikāņi, 2 argentīnieši, urugvajietis un paragvajietis, un 5 ir Spānis. Meta LU. Pirmais Oskars Darģis, otrais Rudolfs Puķītis, trešais Raivs Šanovičs, 7. Edgars Vardaņāns, 10. Ingars Sarmis Stuglis, 11. komandas kapteinis Gatis Kalniņš, 14. Kristaps Priedēns, 17. Artūrs Pallo, 20. Romans Roškovskis, 25. Jurģis Kalns un 66. Jānis Kauss. Labi sācies puslaiks Metai, tik pat, cik slikti beidzās pirmais, tikpat labi sākas otrais. Tieks varbūt pieslēdzās tikai pat. Atkārtošu, informēšu, ka ilgu laiku bija 0-0 pirmajā puslaikā. Jūrmalē bija pārsvars. Šie visi leģionāri, kas piedalās uzbrukuma veidošanā, spēlēja prasmīgi, izveidoja aptuveni 2-3 ļoti labus vārtu gūšanas iespējas. Rezultāts turējās 0-0, bet tad 42. un 43. spēlē būtībā 1 minūtes laikā Juanma guva abus vārtus Jūrmalē. Pirmie no tiem bija īpaši skaisti. 1-1 viņš nospēlēja pret Raifu Šanoviču, izgāja sitienu pozīcijā un ieledināja bumbu vārtu augšajā stūrī. Un pēc brīža arī uzreiz otrie vārti. Arī Juanma, viņam kopā 4 vārti virslīgā un pirmā vieta rezultatīvāko spēlētāju sarakstā. Bet tagad, pat otrā puslaika pirmajās sekundēs pēc Mārtiņa Milševiča piespēles viens vārds ir atspēlējis Gatis Kalniņš un 1-2 mājiniekiem par sliktu. Paralēlajā spēlē, kas notiek Ventspilī, šī ir pirmā spēle uz dabīgā zāliena Ventspilī, Ventspils pret Liepāju. Pēc pirmā puslaika 1-1. Liepājniekiem no spēles vārds guva centra aizsargs Ivans Peha, Slovāks, bet Ventspilī rezultātu izlīdzināja Jurijs Gājevs ar 11 metru soda sitienu. Vardaņāns varēs izsist no gaisa, izskatās, ka beigās tomēr pārdomā tā bija piespēle, grūti sacīt, bet katrā ziņā rīkošats un stūrstiens Metai. Ja Meta šodien zaudēs,
tā būs ceturtā spēle, varbūt pat vairāk, 12. gadā neatceros. Jau pat 5. spēle pēc kārtas, kurā šo komandu cīņā uzvar viesi. Par to var arī vairāk pēc brīža. Tagad noskatīsimies metas stūrstienu. Šanovičs to izpilda. Uz to stabu tur tikai jūrmalnieki. Jūrmala arī gatavo pirmo maiņu, tātad meta pārtraukumā nomainīja Priedēnu pret Milševiču. Bet Jūrmalai tūlīt nāks laukumā Trekariči, argentīniešu uzbrucējs, un ņemot vairāk, Jūrmalai jau ir laukumā 5 leģionāri, tad skaidrs, ka malā ies arī viens no leģionāriem. Es atļaušos minēt, ka tas varētu būt. Man patiesībā pat grūti pateikt, jo Trekariči ir uzbrucējs, un Jūrmalai abi uzbrucēji Silva un abu vārtu guvējs, jau īpaši Hvanma nospēlē ļoti labi pirmajā 45 minūtēs, un it kā grūti saskatīt pamatu nomainīt. Zinām gan, ka Trekariči iespējams ir skaļāko CV no visiem Jūrmalas leģionāriem. Spēlēs pat Argentīnas U20, ja nekļūdos izlasē, līdz ar ko tādā ziņā ir saprotams, ja Trekariči varbūt nav gatavs 90 minūtēm, bet ir gatavs nākt uz maiņu, tad tāds aktīvs ir jāizmanto, kā Trekariči, tik labs spēlētājs. Bet jā, viņš mainīs kādu no spēlētājiem, kas labi nospēlēja pirmo puslaiku. Šeit pieslēdzās uzbrukumam Romero, un centrējums neveiksmīgs. Lūkosim, kuru nomainīs Trekariči, tas patiešām ir interesanti. Es neticu, ka varētu tik nomainīt 2 vārtu autors Hvanma, līdz ar ko nekas īsti neatliek kā Silva, acīm redzot, varbūt arī Romero. Skatīsimies, neminēsim tik daudz. Un tagad arī šī maiņa notiek. Futbola skola meta Latvijas Universitātes komandas sastāvā 52. minūtē. Un jā, tomēr Silva tiek nomainīts. Jānis Kaus. Man patika, kā Silva spēlēja pirmajā puslaikā pie 0-0, bet pēc tam, kad Jūrmala guva vārds, jau Silvas līdzdalība nebija tik aktīva. Un šobrīd Silvu nomaina Trekariči. Urugvajieti nomaina argentīnietis. Un šobrīd Jūrmala jau 3 argentīnieši laukumā. Un Silva arī pats ir neizpratnē, viņš plātās ar rokām. Kāpēc jūs mani mainiet nost? Es gribu spēlēt vēl, un es spēlēju labi. Varu piekrist Silvam, bet no acīm redzot, patiešām šeit ir tas iemesls, ka arī Trekariči ir grib spēlēt un ir labs futbolists. Un ir laukumā vieta tikai 5 leģionāriem. Un joprojām Silva prasa trenerim, kāpēc treneri, kas notiek? Izrāda neizpratni, bet jā, interesants dialogs, tūlīt viņu pārstāstīšu. Jā, interesants, patiešām tūlīt nostājamies standartstāciju, un es jums izstāstīšu. Jūrmalnieku centrējums, sodlaukumā, un īsti sitiens nesanāk tam pašam Trekariči, kas tikko uznāca laukumā. Tad Silva pienāca klāt trenerim, prasa, kas notiek, kāpēc tu man nomainīji, un Koņovs sacīja, esi mierīgs, viņš saka, good play, viņam ir laba spēle bijusi, nepārdzīvo, viss bija labi. Bet tik un tā, Silva nav mierā aptuveni, viņa mīmika rāda, kāpēc tu mani mainīji, laba spēle, es gribu spēlēt vēl, kāpēc pašā otrā puslaika sākumā mani nomaini. Koņovs viņu slavē, bet Silvam ar to ir par masu, viņš gribēja turpināt spēlēt, Koņovs viņam to nedeva, šādu iespēju. Un Silva būtībā diezgan neapmierināts aizgāja uz ģērbtuvēm, un arī Koņovs dusmīgs par to, ka spēlētājs ir dusmīgs. Tā ka varam apgalvot, ka arī savstarpējās attiecības nav tās labākās, vismaz šajā brīdī, kad spēle notiek un kad ir daudz emociju un spēles karstums. Domāju, ka šobrīd esošie 5 leģionāri varētu nospēlēt līdz galam. Citu leģionāru Jūrmalai rezervē vairs nav. Un kaut ko mainīt īsti neredzu iemeslu uzbrukumā, jo uzbrukumā viss ir kārtībā ar uzbrukušo spēli. Un turklāt arī Jūrmalai nevarētu teikt, ka ir liela arī izvēle rezervē no vietējiem futbolistiem. Vienīgais ir Ārcums Loginovs. Spēlēs arī šo sezonu vienā spēlē. Varbūt viņu arī tomēr Koņovs varētu uzlaist uz maiņu. It sevišķi, ja spēles liktenis, piemēram, būs izšķirs. Piemēram, izdosies 4-1 panākt. Šobrīd Jūrmala patiešām dodas uz priekšu un dodas pēc 3-1. Bet ar Roškovsku tur netiek galā Romero. Romero mēģina vēlreiz, šoreiz izdodas pasist garām viņam. Panasjuks pieslēdies uzbrukumam. Un būs stūrstiens. Andris Paņasuks, Jūrmalas kreisās malas aizsargs, kurš pagājušajā gadā pārstāvēja Spartaku, pārcēlies pie niknākajiem sancešiem Jūrmalu. Šeit vēl viens uzbrukums Jūrmalai, tas pats Paņasuks mēģinājis iztapt galvu pa vārtiem, pārsit pāri.
par statistiku mazliet. Pagājušajā sezonā, kā zināt, bija 3 apļi. Katra komanda ar katru tikās 3 reizes. Un visās 3 spēlēs uzvarēja viesu komanda. Tā kā bija nepāra skaits apļu, tad divreiz tika spēlēts šeit pat Hanzas vidusskolas laukumā, un vienreiz tikai nevis Kauguros, bet Slokā. Un abās reizēs šeit Hanzas vidusskolas laukumā uzvarēja Jūrmala. Pirmajā reizē, pirmajā aplī, tas bija starp citu arī ļoti līdzīgā datumā, nedēļu vēlāk, bet arī tā bija 4. kārta, tāpat kā tagad, aptuveni pirms gada. 4. kārta, 21. aprīlis toreiz tas bija. Toreiz Jūrmala uzvarēja 2-1, lai gan 72. minūtē Edgars Vardaņāns, kurš arī šobrīd skraida pa laukumu, izvirzīja vadībā metiešus. Un tā uzvara Jūrmalai bija viena no neticamākajām vispār virslīgā, jo Jūrmala abus vārdus guva pieliktajā laikā, kompensācijas laikā. Gladīļins un Malašēnaks abu vairs komandā nav. Izrāva 2-1 uzvaru Jūrmalai, un tas bija patiešām dramatisks iznākums. Meta pie 1-0 varēja pavisam reāli būt vārds. Gatis Kalniņš trāpīja pa pārlikni, bija vēl labas iespējas, un nekas neliecināja, ka Meta varētu izlaist uzvaru. Bet izlaidu ne tikai uzvaru, izlaidu arī neizšķirtu. Un Jūrmala šajā laukumā ļoti sāpināja toreiz metieši. Pēc tam otrajā aplī līdzīgi Meta sāpināja Jūrmalu. Gluško, viens no pavisam retējiem Jūrmalas spēlētājiem, kas palicis Jūrmalā pēc pagājušās sezonas. 6. numurs, tas spēlē aizsardzības kreisajā malā, tātad jūsu ekrānos, atvainojos aizsardzības labajā malā, viņš spēlē jūsu ekrānos tālākajā flangā, labajā malā aizsardzībā. Viņš guva vārds 4. minūtē pret Metu, izvirzīja Jūrmalu vadībā ar 1-0. Tagad ir Gluškos ar centrēja iespēja. Bumba paliek spēlē, bet Meta tiek galā. Pēc tam Māris Savinovs rezultātu Meta izlīdzināja 1-1, bet Meta izrāva dramatisku uzvaru 88. minūtē. Mārtiņš Milšēvičs nopelnīja 11 metru sodastienu un Rudolfs Puķītis realizēja pendeli. Tā kā toreiz apmaiņās komandas lomām jau Slokā jau Meta izrāva pašās beigās uzvaru, un turklāt Metai tā bija pirmā uzvara pagājušā gada čempionātā. Tobrīd komanda atradās pēdējā vietā ar ļoti sliktu noskaņojumu. Nesen bija izkritusi no kausa izcīņas, zaudējot pirmās līgas komandai Rīgas futbola skolu. Un tobrīd izskatījās, ka Meta var arī izkrist no virslīgas, bet tieši Slokā pret Jūrmalu Meta augšām cēlās, uzvarēja ar 2-1, ieguva pirmo uzvaru un pamazām, bet sāka krāt punktus raitāk. Un galu galā, jūs zināt, arī pabeidza turnīru 9. vietā un spēlēja pārspēles un uzvarēja Jūrmalu 2 spēļu summā. Uzvarēja Gulbeni 2 spēļu summā. Bet trešajā tikšanās reizē pagājušajā sezonā arī šeit pat Hanzas vidusskolas laukumā notika spēle, kas arī daļai neļāva Metai izvairīties no pārspēlēm pret Gulbeni, izvirzīties 8. vietā, neļāva aiziet garām Jelgavai pagājušajā sezonā, jo Jūrmalā arī šeit pat uzvarēja ar 1-0. Un arī šeit interesanta sakritības, ja Metas uzvarā Slokā viens no vārtiem uzvarētāju labā metiešiem guva Māris Savinovs, tad šeit 0-1 Metas zaudējumā pret Jūrmalu pēdējā aplī savos vārtos bumburāja viņa brālis Mārcis Savinovs 15. minūtē. Diezgan kurjos toreiz vārti. Jūrmala uzvarēja ar 1-0 šeit. Tas Jūrmalai galā ļāva arī izraut 6. vietu no Spartaka rokām. Šī uzvara bija viena no tām, kas lielā mērā ļāva to izdarīt. Nu, tagad gan, es domāju, skoņu dzirdat ļoti labi. Tas bija patiešām skaļi. Tā kā visās 3 spēlēs pagājušajā sezonā Metas un Jūrmalas spēlēs uzvarēja viesi. Un arī šajā spēlē, kā redzat, vadībā ir viesi Jūrmalas komanda ar 2-1, tāpat kā beidzās 2 no 3 pagājušā sezonas mačiem starp šīm komandām. Un kāpēc teicu, ka varbūt pat nevis 4. spēle pēc kārtas, kad uzvar viesi, bet arī vairāk, jo, cik atceros, 12. gada rudenī ir man atmiņā stāv spēle 49. vidusskolas laukumā, kad Meta zaudēja 0-3 Jūrmalai. Toreiz gan vēl pavisam citāds sastāvs bija Jūrmalai, tā kā jau divreiz kopš tā laika ir mainījis. Šeit Kaspar! Sitien un ir vārti! 2-2! Kaspar scenāriju šai spēlē, un atkal tas ir Gatis Kalniņš. Pēc centriem no kreisās malas Gatis Kalniņš sit ar galvu,
Kristaps Dzelnēs grūts spies, laikam pieskārās bumbai, arī pa pārkli bumba trāpja, bet palika tu pat vārtu priekšā, un, ja nekļūdos, tas pats Gatis Kalniņš arī piesteidzās un ievirzīja bumbu vārtos 2-2. Lai gan jums pirmā puslaika beigās sacīja, ka intriga paliek un ka Jūrmalē ir tikai 5 punkti 3 spēlēs, līdz ar ko ir iespējas pacīnīties pret šādu pretinieku. Mazliet patiesībā mēloju vēloties saglabāt tādu kā mākslīgu intrigu. Patiesībā pats nedomāju, ka šeit kaut kas var mainīties, bet redzat, kāds ir futbols 2-2. Un arī Jirs Mihalsons ar lielu prieku paziņo, ka mētā ir izlīdzinājis rezultātu. Lūkosim, vai tas patiešām bija Gatis Kalniņš. Jā, Gatis Kalniņš. Komandas galvenais varonis. Tomēr Rudolfs Puķītis tiek paziņots kā vārtu guvējs. Būs jāstās atkārtojums. Nevaru šeit noskatīties stadionā atkārtojumu. Neredzu to. Man liekas, kas bija Gatis Kalniņš, bet ticēsim informātoram. Tas bija Rudolfs Puķītis. Tātad nav trešajā vārta virslīgā šajā sezonā Kalniņam. Paliek 2, bet ir vārti Rudolfam Puķītim, par kuru arī pats stāstīja, kuru pieminēja. Rudolfs Puķītis 2-1 uzvarā Slokā pagājušā gadā guva uzvaras vārds tiesa no 11 metru sodasiena atzīmes. 2-2. Kas par sižetu šajā mačā? Un, starp citu, nomainīties Silva, kuru nomainīja vēl pie rezultāta 2-1. Nogāja malā, nošūpoja galvu, redzot, kas notiek laukumā. Un šeit savukārt jau tuvu bija tam, lai metieši ieredīt bumbu savos vārtos. Izgājienā nospēlēja Oskars Dārģis, bet šķiet trāpja ar bumbu pa savu aizsargu Jāni Kausu. Nu, jā, no Kausa bumba nepatīkami atleca, bet būs tikai stūrstiens Jūrmalē. Nu, Silva nokrita galvu un saka, jā, redziet, kā bez manis jūs ielaižat arī vēl viens vārds un 2-2. Un, ja es būtu laukumā, varbūt būtu bijis labāk. Būtu mazliet sabieznu krāsas, bet Silvam neesot laukumā tiešām. Jūrmala izlaiž arī vadību. Tagad iespēja Olimbašovam. Olimbašovs labi sīta, diezgan tādā labā augstumā bumbu lidoja, lai gan tehniski sarežģīti bija spulīčos sitieni no gaisa. Olimbašovs labi uzsta, bet tika nobloķēts. Tagad gan arī negatīvā nozīmē atzīmēs. Pavisam sulīgi nolamājoties. Jūrmala neapmierināta par tādu pavērsienu, dodas pēc trešajiem vārtiem, grib atgūt vadību. Šeit 2 cīņa. Mārtiņš Milševičs cīnās, tagad Paulo. Un Paulo atspēlēs atpakaļ Rudolfam Puķītim. Acīm redzot, otro vārtu guvēju metas rindās. Tā ka, jā, spēles pārtraukumā Girta Mihalsons sacītais, ka novēlējums katram līdzstājiem pie sevis padomāt par skaitli 3 kļūst aizvien reālāks, lai cik neticami tas varēja izklausīties spēles pārtraukumā, vai patiešām tik ļoti daudz izšķira ticība. Izskatās, ka jā. Protams, galvenie vaininieki pēdiņās ir paši futbolisti, gan Jūrmala, kas ielaida 2 vārdus, gan arī Meta, kas goda 2 vārdus. Viena ir savu pozitīvu darbību, otra ir negatīvu sniegumu aizsardzībā. Un turpinās cīņa par uzvaru, cīņa par 3 punktiem. Tātad atgādinu, šobrīd Metai Lū ir 3 punkti. Pirmajās 2 spēlēs zaudējumi, 1-2 Liepājā un šeit pat Hanzas vidusskolas laukumā 0-2 pret Ventspili. Bet trešajā spēlē pirms nedēļas arī šeit pat 1-0 pret BFC Daugavpils komandu. Meta aizvada 4. spēli, no kurām jau 3. savā laukumā. Tikai Liepājā 1 izbrukuma spēle, pārējās 3 mājās. Šeit ātrais uzbrukums 3-4, metieši aizskriež Stuglis uztriecas virsū Ivanam Gluško un nekur netiek. Atoties viņam garām tiek Jānis Kaus. Ļoti meistarīgi pamat bumbu garām, izsprocas cauri un Gluško spiesas pārkāpt notiekumus dzeltenās kārtītas vērtībām. Pirmajā puslaikā tika brīdināts arī viens no metiešiem. Un, ja nekļūdos, tas bija arī tieši Kauss, var gan arī kļūdīties. Bet šobrīd ir dzeltenā kārtīta Jūrmalai. Un standarta situācijā Metei. Mārtiņš Milaševičs veiksmīgi uznāca laukumā uz maiņu. Uznāca viņš laukumā pie 0-2. Ar rezultatīvu piespēli palīdzēja dabūt 1-2. Tagad kļūjas rezultāts ir 2-2. Un Mārtiņš izpilda standarta situāciju. Bumba lido vārtu virzienā, bet diezgan viegli Kristaps Dzelme bumbu tvēra. Tātad Metei 3 punkti 3 spēlēs un Jūrmalai 1 punkts 3 spēlēs. Pirmajā mačā, jāsaka bēdīgi slavenajā mačā pret Jelgavu, Kalguros Jūrmala kaut ko spēlēja, nevarēja saprast, ko spēlēja, zaudēja ar 1-3 Jelgavai. Pēc tam otrajā mačā
neizšķirts 1-1 pret Rīgas Daugavu. Toreiz Gluško tika noreidīts, Jūrmala palika mazākumā, bet prāta izvirzīties mazākumā vadībā, nopelnot veiksmīgu pendeli. Tur trāpīja par roku pretiniekam un realizēja pendeli. Bet pēdējās sekundēs Rīgas Daugava izrāva neizšķirtu. Jūrmala izlaida gandrīz jau iegūtu uzvaru mazākumā. 1-1, un tas ir vienīgais Jūrmalas punkts pagājušajā kārtā. Pirms burtiski dažām dienām Daugavpilī 0-2 Jūrmala zaudēja Daugavpils Daugavai. Tagad Jūrmalai iespēja gūt trešos vārds, tad tiek nobloķēts šis sitiens. 2 Jūrmalas spēlētāji paliek guļam laukumā, viens no viņiem pieceļas, otrs nē. Un šobrīd jūs savos ekrānos redzat ļoti svarīgus brīžus. 2-2, kurš pārņems iniciatīvu, kurš gūs trešos vārdus. Ir acīm redzami, ka Jūrmala nav mierā ar šādu rezultātu, mēģina doties uz priekšu, mēģina apdraudēt vārdus. Bet metas ātrie uzbrukumi, pretuzbrukumi arī ir potenciāli ļoti bīstami. Ingars Stugls ir tehnisks un ātrs veikls futbolists. Mārtiņš Milšēvičs svaigiem spēkiem uznāca, Artūru un Paulu arī. Viņš jūtas kā zivs ūdenī, ir plašums un vieta un var ieskrieties lielā ātrumā. Un varbūt vienīgi Gatis Kalniņš, bet Gatis Kalniņš var palīdzēt uzvarēt gaisā kādu divu cīņu un attīstīt šo ātro uzbrukumu. Šeit pauze spēlē. Izskatās, ka pārsist iespējams lūpa, vai vienkārši kāds savienams grūti spriest, bet 25. numurs Juanma, futbols, kurš Jūrmalai, lūpa izskatās, ka viņam pārsistas asinis uz lūpām. Mazgā viņš šobrīd ar ūdeni, bet tūlīt viņam arī palīdzēs medicīniskais personāls Juanma, abu vārtu autors Jūrmalas sastāvā. Ir šobrīd laukuma malā, bet šeit Romero, cits argentīnietis, bet Juanma ir spānis, bet Romero argentīnietis sita pa vārtiem, sita garām. Arī bez Juanmas Jūrmala prāta norganizēt itin sakarīgu uzbrukumu un apdraudēt vārdus. Tiesas neļauj doties laukumā. Un interesanti arī šeit epizodes, nezinu, vai operators var mums nofilmēt, bet Juanma izrāda lielu neapmierinātību ar oficiālas personas ar 4. tiesāšanu lēmumu neleist futbolistu laukumā, uzskatot, ka asinis joprojām ir redzamas vai teik asinis. Un vēlreiz ārs piestrādā pie Juanma spāniski nolamāja tiesas, bet izskatās, ka tagad viņš tiks laists laukumā. Un pēc brīža Jūrmala beidzot spēlēs 11 spēlētāju sastāvā. Pagaidām Jūrmalnieki mazākumā un nākas aizstāvēties šajā epizodē. Izskatās, ka metas rindās notikuši pārkārtojumi. Nomainīts gan tika Kristaps Priedēns, balsta pusargs, bet lai gan uznāca laukumā Mārtiņš Milošēvičs un ieņēma vietu priekšā, bet krietni zemāk ir nolaidies šobrīd Jurģis Kalns, kurš pirmajā puslaikā spēlēja augstu, un tagad viņš spēlē, laikam, acīmredzot Priedēna pozīcijā, balsta pusarga pozīcijā. Zinām, ka Jurģis Kalns, un tagad redzat, Juanma tiek laukumā, zinām, ka Jurģis Kalns ir ļoti universāls spēlētājs, Liepājas Metalurga rindās arī. Pat bija joki, ka Jurģis Kalns, laikam, vienīgais, kur viņš nav spēlējis, ir vārtos, jo visās citās pozīcijās viņš ir izmēģināts, ir izmantots. Liepājas Metalurga pagājušajā gadā arī nebija tik labi ar sastāvu. Nācās dažādi lāpīties, īpaši vasarā, kad vēl pāris futbols aizbrauc prom. Un Jurģis Kalns spēlē, kur lika treneri. Un tas bija dažādās pozīcijās. Un arī redzam, ka Andris Rihards viņu izmanto dažādās pozīcijās. Un tagad viņš ir ieņēmis balsta pozīciju. Un arī var manīt, cik ļoti komandas interesēs spēlē Jurģis Kalns, aizlāpot visus caurumus. Ja, piemēram, Jānis Kaus pieslēdzas uzbrukumam kreisās malas aizsargs, Kalns uzreiz pārvietojas uz turieni. Ja kāds no aizsargiem, piemēram, Raivs Šanovičs, dažreiz aizskrien uz priekšu un mēģina sāsāt uzbrukumu, tad Kalns savukārt arī aizvieto centra aizsargu. Bet tādās parastās epizodēs, standarta gadījumos, Jurģis Kalns šobrīd izpilda balsta pusarga pozīcijas, veido tādu aizsardzības atvainojas pusargo duetu kopā ar Edgaru Vardaņānu. Bet kamēr es jums stāstu šīs lietas, Meta nopelnījis labu standarta situāciju, Paulo ar savu aktivitāti to ir izdarījis, un vēl viens standarts Metai, un var mēģināt arī gūt jau trešos vārdus. Sākusies 70. minūte. Vēl nedaudz vairāk kā 20 minūtes jāspēlē. 4 futbolisti Metai pie bumbas. Kalns, Vardaņāns, Ruškovskis, Šanovičs. Priekšā
Jūrmalē ir tikai Juanma, kurš nesen ciet. Viņu pieskata 2 metieši. Kaut ko ļoti sarežģītu izspēlē, un būtībā izspēlē veiksmīgi. Kalns tiek līdz sitienam, bet tiesas un ir Jūrmalē signalizē, un tiesas piekrīt, ka sieniņu, kuru tur metieši mēģināja būtībā izjaukt pa gabaliņiem, tas bija Paulo, kurš pēc izspēles aizskrēja uz sieniņu, un laikam arī pagrūda sieniņā esošos spēlētājs. Un tiesam arī tas nepatika, tiek fiksēts pārkāpums. Visādi citādi diezgan asprātīgi izspēlēts. Futbols, kurš izspēlē bumbu aizskrien, un iejauc uz sieniņas darbībā vai sieniņas stāvēšanā, mēģina sabrucināt to, lai vēl labāk padarītu sitienu iespēju partnerim. Šeit ļoti skaisti izspēlē Trakarīči. Asleņķis Trakarīči piespēlē, tur neviena nav. Šanovičs augstsnīgi bumbu izsit. Laba izspēle šeit bija Jūrmalē, bet par mazu spēku priekšā tikai 2 futbols bija paspējuši atsteigties uz priekšu. Tieši bija krietni vairāk, līdz ar ko arī viņi tika galā aizsardzībā un viss ir kārtībā. Šeit interesanti, ka Viktors Mazurs, viens no metas treneriem, piegājis bija pie Anda Riharta, kurš atrodas tālāk, viņš atgādina ir diskvalificēts. Un acīm redzot saņēma padomu, kādu spēlētāju maiņu veikt, vai kādu citu taktisku niansi pastāstīja, kas ir jāpamēna, jo, lai gan Andris Rihards tiešā veidā nevar ietekmēt spēli un dot norādījumus komandai, viņš spēli, protams, vēro, un šādā veidā viņš savus norādījumus drīkst dot. Gatis Kalniņš, sitiens, vārtu pārlipnis, Kaspars sitienu Gatim Kalniņam ar kreiso kāju. Tikko Gatis pierādīja, ka prot labi sist ar abām kājām, pierādīja to viņš vēlreiz, skaidrs, ka savā ilgā karjerā viņš to daudz reiz ir nodemonstrējis, bet varens sitiens Gatim Kalniņam ar kreiso kāju patiešām ļoti tūbi metalai, 0-2, jau tiktu priekšā ar 3-2, Kaspars spēle mums šodien. Olimbašovs piespēlē pa kreisi, Panasiuks centrē neveiksmīgi. Un šeit Panasiuks iebrauc kājās Ruškovskim. Ruškovskis izsaka pretenzijas, bet kartītes šeit nebūs. Gatim Kalniņam vārta konstrukcija pēdējo 2 gadu laikā bieži ir patraucējis. Atceros gan par Tīlūksti, viņš trieca pret Pārlikni, kad spēle notika Daugavpilī 1. aprīlī pagājušajā gadā. Gan par to pašu Jūrmalu, kad komanda bija vadībā 1-0, Gatis Kalniņš no centra uzstapa vārtiem, redzot, ka Jānis Krūmiņš vārtus pametis. Tā brīža Jūrmalas vārtsaks bumbu tiešām pārlidoja pāri Krūmiņam un atcitās par Pārlikni. Un pret tieši to pašu vārtu Pārlikni, pa kuru šobrīd Gatis trāpīja. No mums pa labi, tiem vārtiem toreiz Gatis šāva. Un arī tagad ļoti labs sitiens un tikai pavisam neliela mazumiņa Kalniņam pietrūka, lai izvirzītu vadībā zaļa baltos. Metas līdzstājumā arī labāks noskaņojums, dzied viņu un skandina savus saukļus, jo komanda ne tikai izlīdzinās rezultātu, bet arī pamazām sāk domāt par uzvaras gūšanu. Savukārt Jūrmalnieki izskatās tādi, kā lai pasaka, noguruši, švakāki. Salīdzinājumā ar pirmo puslaiku, tā ir cita komanda šobrīd laukumā. Un Jūrmala spēle, un arī tagad nesaprot, ko darīja un ar ko domāja Benito Montalvo. Brīdī, kad Gatim Kalniņam īsti nebija iespēja tikt tālāk, jo bija arī cits Jūrmalas spēlētājs aizsardzībā. Vienkārši Montalvo piesien vienkārši norauja lejā Gati Kalniņu un rada savu problēmas aizsardzībā. Orlando Ruben Bordon. Viņu vietā laukuma dodas spēlētājs ar 26. numuru. Sacīju, ka visticamāk pārējie leģionāri netiks mainīti, bet tomēr šī viena maiņa notiek. Arķim Sloganovs uznāk paragvajieša Bordona vietā. Grūti spriest, kas noticis ar Jūrmalu pārtraukumā, bet pavisam cita komanda. Spēles zīmējums ļoti mainījies. Ja pirmajā puslaikā metē bija liels problēmas tik galā ar Jūrmalniekiem, ar viņu ātriem uzbrukumiem, ar kombinacionālo spēli. Šeit arī Dzelma netiek līdz bumba izgājienā. Tad otrajā puslaikā Jūrmala ļauj sevi ievainot aizsardzībā un arī uzbrukumiem, lai gan tuvojas reizi pa reizē Jūrmalnieki un izskatās, ka dodas pēc trešajiem vārtiem, bet līdz tādiem pavisam labiem sitieniem nav tikuši un nav īsti apdraudējuši metas vārds. Tagad turpina meta uzbrukt. Beidzot Jūrmalnieki bumbu no savas laukuma puses izsit. Un tagad ir iespēja ātriem pretuzbrukumam. 4-4 Jūrmalnieki mēģina izspēlēt. Nedaudz par lēnu. Un Jānis Kaus
Tiek galā ar Arcimu Loganovu, nu pat uz maiņu uznākušā futbolista sitienu, to nobloķējot. Un pavērosim spēles turpinājumu. Vai Jūrmala pieliks savā sniegumā. Jo redzot pirmo puslaiku, cik liels pārsvars ir Jūrmalai, cik daudz labāk un kvalitatīvāk spēlē šī komanda. Grūti iztēloties, ka tagad pie 2-2 komandai būtu jāsamierinās ar šādu rezultātu un jāspēlē pasīvi. Es domāju, ka Jūrmalai redzot tās potenciāli vajadzētu droši iet pēc 3. vārtiem un mēģināt apdraudēt. Nu, tagad ir šis mēģinājums. Romero par ilgu ar bumbu spēlē. Tagad varbūt Romero centrē. Šeit īsti pat pa bumbu nespēja Jūrmalai trāpīt, lai gan iespēja bija, un tagad arī neveiksmīgs sitiens, un Metei ir iespēja skriet atkal ātrā pretuzbrukumā. Milševičs Kalniņam, Kalniņš aptur bumbu, Kalniņš Stuglim, Ingaram Stuglim. Un Stuglis sāsne, labi piespēlē Milševičam. Milševičs šeit nospēlē kaut kā pasīvi, neuzmanīgi varēja šo bumbu savākt un turpināt uzbrukumu. Neizdevās. Romero centrējums sodlaukumā ļoti neveiksmīgs. Un Koņevs saka, ko jūs tur darāt, ko jūs tur ģenerējat, spēlēt taču ar galvu. Neizprotams, Romero arī centrējums. Limbašo piespēl sodlaukumā. Un šeit kļūdās Dārtis, bet Jūrmalas presings nav pietiekami pārāk uzmācīgs un Dārtis ar otro mēģinājumu bumbu savāc. Metē pēc brīža būs otrā maiņa un nāks otrais Stugļu brālis, Elvis Stuglis. Elvis Stuglis pārsvarā spēlē uzbrucēju pozīcijā, bet pagājušajā mačā, kad nāca uz maiņu, viņš spēlēja dziļāk. Un laba iespēja apdraudēt vārdus Juanma. Bija vismaz divas iespējas izpa vārtiem, bet Jūrmalnieki izlēma aizvien piespēlēt, nevis ist. Un galu galā epizode tika pazudināta. Un brālis nomaina brāli. Elvis Stuglis nāk laukumā vietā, Ingara Stugļa vietā. Ingars Stuglis, kurš ar saviem gūtiem vārtiem pagājušajā mačā pret Daugavpili deva 3 punktus metē. Elvis Stuglis arī var gūt vārdus, un tas būtu skaisti, ja divās spēlēs pēc kārtas 3 punktus metiešiem dotu brāļi Stugļi. Arī kaut kas nebijis mūsu futbolā. Viņa vietā laukumā dodas spēlētājs ar 9. numuru Elvis Stuglis. Ruškovskis viegli bumbu saglabā, piespēlē Gata Kalniņam. Un tagad gan bumba pie Jūrmalas. Lai gan Jūrmala tā īsti neapdraud metas vārds, vismaz runājam par teritoriālo institīvu, tad tā gan ir Jūrmalai. Jūrmalai īsti nelieši komandu. Tagad gan kļūdās Mihaģuks. Elvis Stuglis piespēlē. Varēja pārtart Glusko bumbu, viņš neņem bumbu un Mārtiņš Milševičs gandrīz gūst vārtus, bet man nepatīk tas, ko dara Jūrmala laukumā. Tiešām dīvaini šobrīd Jūrmala spēlē, varbūt man vienīgiem tikai tā šķiet. Labi, skatāmies tālāk. Daniels Limbašovs ar bumbu. Brīžiem pārsteidzoši. Arī tagad tāda dīvaina piespēle katrā ziņā. Tas, ko dara Jūrmalieki. Salīdzinām ar pirmo puslaiku, tas ir kā diena pret nakti. Skatāmies tālāk. Nenospēlē Romero ar piespēli. Iet pats pret 3 pretiniekiem, zaudē bumbu. Jūrmalieki steidz gan atpakaļ un Metei, es domāju, šobrīd nebūs tik viegli uzlauzt Jūrmalas aizsardzību. Tomēr Mārtiņš Milševičs iet bezbailīgi uz vārtiem. Diezgan viegli tiek tālu. Jūrmalieki spēlē neveikli, bet kaut kādā veidā bumba pie viņiem paliek. Ļoti tāls sitiens un pāri vārtiem. Давай, немножко осталось, внимательно, сзади, в атаке. Koņevs aicina savu komandu spēlēt uzmanīgāk. Saka, ka nav palicis daudz spēlēt uzmanīgāk. Лога, садись, ты только что вышел!
Liek arī Loganovam nosēsties, saka, tu tikko iznāci uz maiņu, bet neatgriezies aizsardzībā, nenosēdies. Liek spēlēt komandu ar bumbu caur piespēlēm, bet acīm redzami, ka grūti Koņevams sāk liekt savu komandu un grūti tikt saklausītam. Un meta nopelna stūra sitienu. Un būs atkal interesanti salīdzināt pirmā un otrā puslaika statistiku. Raivis Kšanovičs izpildīs stūrstienu. Un bumbu gandrīz vai pat taisno mēģināja griezt iekšā. Izskatās, ka Dzelme ir pieskāries bumbai, bet Ivars Sauna liek izpildīt stūrstienu no otras puses. Raivis Kšanovičs cerēja, ka varēs atkārtot pats, bet tomēr to darīs Mārtiņš Milševičs no pretējās laukuma puses. Nu, atkal spēlē izgājienā Dzelme, nospēlē, aizsniedās līdz bumbai, metas uzbrukums turpinās. Kauss nopelna sānu iemetienu. Давай, туда игру перевести! Romana Ruškovska sānu iemetiens, ilgi viņš domā, ilgi gatavojas. Galu galā met Mārtiņu Milševičam, bet Jurmaliek nospēlē šoreiz uzmanīgi aizsardzībā un bumbu izraida ārpus laukuma. Koņos vairāk kārt aicina spēlēt komandai uzmanīgi, bez mazliet lūdzas komandu. Un šajā epizodē Jurmala tiešām nospēlē uzmanīgi, bumbu no soda laukuma izraida. Ja pirmajā puslaikā Koņos būtībā izteica konkrēts norādījums komandai, ko darīt, tādas arī taktiskās nianses un padomas, tad tagad viņam ir viens teksts un viens tas pats, vienkārši spēlējam uzmanīgāk, koncentrējamies spēlējam un vēl mazliet jāiztur. Lai patiešām Jurmala būtu tik sagurusi, ka šobrīd pavisam smagi klātos komandai. Skatāmies. Iespēja uzbrukt Juanma kreisajā flangā. Izdomā sist gar vārtiem, stiprs sitiens gar vārtiem ar cerībā, ka kāds mainīs bumbas virzienu un kaut ko paveiks. Neizdodas, tagad Paulo veic reidu un daudz par stipru piespēlē Elvim Stuglim. Un šeit Dzelme aptur bumbu, tā vietā, lai ļautu te izripot ārpus laukuma, bet ir viss kārtībā, augstsinīgi nospēlēt Dzelme. No savas laukuma puses gan Jurmalieki netiek. Paliek 7 minūtes pamatlaikā 2-2. Vai meta izraus uzvaru? Tāds ir šobrīd jautājums. Tiek līdz bumbai Elvis Stugls, bet pieviļ tehniskais izpildījums. Un šeit ļoti tehniski un skaisti nospēlē savukārt jau Romero un nopelna arī standarta situācija viņa partneris Juanma. Un Koņos saka, ka jāgūst vārti, jāiesit vārti. Un Jurmala pāriet uzbrukumā. Mēs jau pateicām spēlētājiem, ka vārdā runā. Bumba Jurmalī. Gatis Kalniņš zaudē bumbu. Un šobrīd notiek bumbošanās. Starp citu, Ivars Sauna, kurš tiesā šo maču, tieši viņš noraidīja Mārtiņu Milševiču metas spēlē ar Ventspili. Parādīja 2 brīdinājumus, un Milševičam bija 1 spēles diskvalifikācija.
Pagājušo maču Mārtiņš nespēlēja par Daugavpili. Komanda par Daugavpili nospēlēja tik labi, ka Mārtiņš arī šodien palika rezervē, uznāca otrajā puslaikā. Un patiesībā arī labi nospēlēja. Vismaz līdz šim ir labi spēlējis. Jau teicu, pirmos vārdus lielā mērā norganizēja tieši Mārtiņš. Bet ar Cauni viņam nesaistās tās labākās atmiņas. Tieši Cauni viņu noraidīja. Daudz sarkano kartīšu sezonas sākumā virslīgā 7-13 spēlēs. Un arī abas šīs komandas, kas ir laukumā, pa vienai sarkanai kartītei ir nopelnījuši. Miloševičs Metas rindās un Ivans Gluško Jūrmalas rindās. Tikko bija Jūrmalieku sitiens, Benito Montalvo. Benito uzsita pāri vārtiem. Turpina Koņovs, aicinātu komandu spēlēt uzmanīgi. Bumba metai, bet tās laukuma pusē vismaz pagaidām nerodas momenti. Jurģis Kalns par īpašu bumbu šeit uzsat. Un vērosim pēdējās minūtes. Kulimbašovs, laba piespēle pa labi. Loganovs pats sit, un ir vārti, un Jūrmalnieki izvirzās vadībā. 3-2. 3-2. Ja nekļūdos, tad tas bija Arčuns Loganovs, kurš uznāca uz maiņu. Pirms tam viņš līdzīga epizoda arī vienreiz uzsita, lai gan bija iespējas piespēlēt, bet nospēlēja egoistiski, slikti, tika nobloķēts. Šeit atkal pilnīgi tāds paslējums līdzīga epizode, bet viņš spītīgi turpināja mēģināt sist pa vārtiem, pats apdraudēt vārds, un šoreiz trāpa precīzi vārtu stūri, un 3-2 Jūrmalas labā. Spēlētājs ar 26. numuru Arčuns. Jā, tas ir Arčuns Loganovs, arī spēles informators nosauc viņa uzvārdu 3-2. Nu, savā ziņā esmu priecīgs par šādu iznākumu, jo vienu brīdi man jau māca ļoti lielas šaubas par Jūrmalas vēlmi vēl kaut ko šeit izdarīt. Es domāju, es nebiju vienīgais, es redzētu, kas notika laukumā, bet tomēr Jūrmala pēkšņi gūst vārds 3-2. Pirmais sitiens, manuprāt, vārtu rāmī šajā puslaikā un uzreiz pirmie vārti. Un 3-2 Jūrmalas labā, bet šeit atkal mete ļoti viegli tiek priekšu, bet tiek fiksēta aizmugurā. Paliek maz laika metē, lai atgūtu, vēlreiz neizšķirtu. No 0-2 komanda parādīja raksturu izrāva, panāca 2-2, bet tagad ielaidusi atkal vārds 2-3. Maļiskais trīnieks nav iededzies uz Metas pusē, uz tablo, bet gan Jūrmalas pusē. Jūrmaliek vadībā ar 3-2 un ir diezgan tuvu savai pirmajai uzvarai virslīgā. Šajā sezonā 4. kārta, pirmajās 3 kārtās nevienas uzvaras Jūrmalē tagad ir iespēja. Juanma pret Rudolfu Puķīti. Juanma labi piespēlē, sodlaukumā. Ir iespēja gūt 4. vārds Jūrmalē. Un sitiens ļoti neprecīzs. Koņovs kliedz, lai komanda atgriežas aizsardzībā. Paliek 2 minūtes regulārajā laikā. Un šobrīd skaidrs, ka Jūrmalē primāri jānospēlē uzmanīgi aizsardzībā, lai nosargātu savus vārdus un izcīnītu 3 punktus. Gatis Kalniņš saglabā bumbu spēlē. Cīņa notiek. Mihadžuks neutralizē situāciju un Jūrmala pāriet uzbrukumā. Nu, šobrīd Jūrmalai būtu vienkārši jāpakontrolē bumba, jātuvina sevi uzvarai, neforsējot notikumus. Un Jūrmala to arī dara, viss kārtībā. Kontrolē bumbu. Un pagaidām viss izskatās labi. Jūrmalai tuvojas šī komanda uzvarai. Rezultatīvs mačs, 5 gūtie vārti. Šis arī sitiens ļoti neprecīzi, gandrīz pa stūra karodziņu, bet jā, Mihēls Koņovs atkal lieliem spēkiem aicina komandu atgriezties aizsardzībā. Ļoti lūdzu komandai nospēlēt uzmanīgi
Pēdējās minūtes paliek pavisam maz, jāaiztur un būs pirmā uzvara, un Jūrmalā pie stabulā metu. Metēji 3 punkti, Jūrmalai 1, ja šādi beidzas spēle, Jūrmalai būs 4 punkti, metēji paliek 3. Roškovskis. Paulo. Jūrmala labi nosegusi visas zonas. Nav spraudziņas, caur kuru iedot piespēlu uz priekšu. Pagaidām kustība tikai atpakaļ. Vardaņāns. Pieslēdz uzbrukumam Rudolfs Puķītis. Vardaņāns paliek piesakt aizsardzību, bet Puķītis izpilda neveiksmīgu piespēli Paulo virzienā. Elvis Stuglis uzvar gaisu, bet bumba joprojām ir centrā. Jurģis Kalns ļoti labi nospēlē. Jurģis Kalns tiek parādītas tikai 2 minūtes kompensācijas laika. Jā, nebija visas iespējamās maiņas veiktas, ja nekļūdos pat 2 maiņām katrai komandai, līdz ar ko tikai 2 minūtes pieliktas un ārkārtīgi maz laika mētiešiem, lai glābtos no zaudējuma. 3-2 Jūrmalas labā. Atgādinu pirmā puslaika beigās 2 vārti, 1,5 minūtes intervālā Juanmam, Jūrmalas spānim. Uzreiz pēc pārtraukuma Meta atguva 1 vārds, kad pēc Mārtiņa Milšēviča piespēles iesta Gatis Kalniņš. Pēc tam sekoja 2 vārti Metas izpildījumā. Tur Gatis Kalniņš ļoti meistarīgi un grūtā situācijā, bet labi uzsit ar galvu. Bumba vai trāpīja pa pārkni, vai vienkārši tika atsista kaut kādā veidā, bet palika turpat uz vārtu līnijas un tukšos vārtos, vismaz kā ziņoja spēles informators, tukšos vārtos bumbu ieraidīja Rudolfs Puķītis. Panāca 2-2. Pie šī rezultāta Gatis Kalniņš arī no lielāka attāluma ar kreiso kāju trieca bumbu pret vārtu pārlikni. Un joprojām bija 2-2. Vienbrīd Jūrmala spēlēja pagalam vāju un mete viegli tikai pie labām iespējām. Bet tomēr 80 kaut kādā minūtē, 82, 83. Ātrajā uzbrukumā uz maiņu uznākušies Artjoms Loganovs. Pēkšņi kļuvis par spēles galveno varoni ar sitienu no labās puses vārtu tālajā kreisajā apakšējā stūrī. Viņš ir panācis 3-2 Jūrmalas labā un spēle strauji tuvojas savām noslēgumam. 3-2. Starp citu, varbūt tie, kas arī neatcerās vai nezina, Artjoms Loganovs 2012. gadā, kad Metei bija debijas sezona virslīgā, spēlēja tieši Metas rindās. Un šeit vēlreiz pārliknis šajā spēlē, jau, ja nekļūdos, 3. reizi pārliknis šajā mačā, šoreiz Jūrmalas izpildījumā, 1. reizi un varēja panākt Jūrmalai 4-2, tam gan šobrīd nav lielas nozīmes, galvenais ir saglabāt pozitīvu rezultātu. Tas bija Trekaričī, arī uznāca uz maiņu un pa pārlikni. Un tagad gan ir 4-2, Trekaričī, kurš uznāca uz maiņu, panāk 4-2, Jūrmala šo maču ir uzvarējis pilnīgi oficiāli, laiks būtībā ir tagad arī beidzies, es domāju, ka jā, Ivars Sauni pat neliek Meta izspēlēt bumbu no centra. 4-2 Metas zaudējums Jūrmalas uzvara. Interesanta spēle, interesants sižets no 0-2-2-2 un tad Jūrmala tomēr atguva vadību un izrāva uzvaru ar 4-2. Aizraujošs mačs, laba spēle, daudz gūto vārtu un apsveicam Jūrmalu ar pirmo uzvaru. Jācer, ka kopš šī brīža Jūrmala sāks uzvarēt un gūt punktus regulārāk nekā tas ir noticis līdz šim. Līdz šim tas neklājās pārāk labi Jūrmalniekiem, bet es Edmunds Novickis pamazām no jums atvados. Tiekamies citās spēlēs. Atgādinu, ka arī šajā kārtā vēl ir 2 spēles. Rīt pa dienu Daugavpils pret Rīgas Daugavu un rīt vakarpusē 6 vakarā Olejnē Jelgava pret Skonto. Visu labu un līdz citai reizei. Dažādi sportisti, vienots atbalsts. SMS Kredit LV. Kopā